Sveicināti, cienījamie motosporta, it īpaši Speedway cienītāji, sveicināti no Latvijas Speedway galvaspilsētas Daugavpils. 2012. Gada Eiropas čempionāta otrais finālposms Latvijas Speedway pilsētā Daugavpilī. Trīs Latvijas pārstāvi šajā otrajā finālā, gan Kjas Kodžums, gan Andžels Ļebeļovs, kuri startē arī jau pirmajā. Posmā un plus arī Viečeslavs Girūtskis. Nu, gadrīz par savējo, protams, mēs drīkstam saukt arī Grigoriju Lagūtu pagājušā gada Eiropas čempionu, kurš ar īpašu ielūgumu ar Wildcard aizstājot Viktoru Golubovski no Krievijas, kurš dažādu objektīvu iemestu tā nevarēja ierasties, arī piedalās šajās sacensībās. Protams, nepiedaloties pirmajā no četriem finālposmiem, Grišam būs ļoti grūti aizstāvēt savu čempionu titulu, visticamāk, tas pat nav iespējams, bet, nu, viņa piedalīšanās, protams, padara otro finālu posmu Daugavpilī par īpašu, vēl par īpašāku notikumu nekā tas būtu jebkurā citā gadījumā. 12. Reizi notiek Eiropas čempionāts Spirvajā. Pirmā čempiona gods pienākas Bohumilam Brhelam no Čehijas, un arī tagad Čehu motobraucējs ir līderis kopētējumā. Pirmajā posmā uzvarēja Aleš Drivels, viņš iego 15 no 15 iespējamajiem punktiem. Andžejs Ļebeļevs ar 10 punktiem pašreiz ir 4. Kjas Kodžums ar 9 punktiem dala 5. Līdz 7. Vietu kopā ar Andreju Karpo no Ukrainas un Šimonu Kjubasu no Polijas, bet Šimons Kjubasa nestartēs, Viečeslavu Girūtski redzam tūplānā. Viņš viens no mūsu pārstāvjiem šajā sacensībā. Nu, vispār Viečeslavs pēdējās sacensības lokomotīvas sastāvā Polijas pirmās līgas čempionātā ir aizvadījis ļoti pienācīgi, ļoti labi, un es domāju, ka viņš šodien arī sagādās vienu otru patīkamu pārsteigumu. Vairāku valstu pārstāvu piedalās šajā finālā. Pavisam 4 fināla posmi. Šis ir otrais. Nu, var teikt, ka tieši pēc Daugavpils, pēc Latvijas posma varēs jau izdarīt kaut kādus, kaut nelielus, bet secinājumus izteikt šādas tādas prognozes. Pēc pirmā posma, protams, to darīt ir stipri, stipri pāragri. Nu, uz pirmajiem motocikliem arī Miss Speedways, vice Miss Speedways un arī skatītāju simpātiju šajā Miss Speedway Miss konkursā, kas Daugavpilī notiek nu jau vairākus gadus. Un šīs meitenes piedalās parasti visās Speedway sacensībās Daugavpilī. Un vairākas no tām, kuras piedalījušās šajā konkursā, bet nu, varbūt nav tikus finālām vai līdz godalgotām vietām. Mēs redzēsim arī startā. Tāpēc starta meitenes nu, jā, basketbolā un citās sporta spēlēs ir tās dejotāju grupas. Nu, Spīvējā tas izpaužas nedaudz citādāk. Arī, protams, ar atsevišķiem deju elementiem, ko mēs arī pirms starta redzēsim. Tātad mums gaida 20 braucieni. Protams, ja nebūs vajadzīgi papildu braucieni, lai noskaidrotu pirmo vai otro vai trešo vietu, vai varbūt gan pirmo, gan otro, gan trešo, visādi var gadīties. Varbūt arī diviem braucējiem vienāds punkts skaits, pēc tam vēl diviem, un tad būs trīs papildus braucieni, arī tāds teorētisks variants ir iespējams. Bet, nu, tas ir tikai teorētisks, patiesībā, kad pēdējo reizi šāds variants ir bijis, man tā sakot, es pat īsti neatceros. Divi papildu braucieni, jā, tas šad un tad individuālajās sacensībās gadās. Kā jau parasti Speedway sacensībās, visi motobraucēji tūdēļ stāsies pretī publikai, tiks stādīt priekšā, redzēsim viņus visus bez tiverēm. Protams, ka pēc brauciena sērijā, viena brauciena sērija bija 4 braucieni, tad ir pauzīte, tad ir sagatavošanā. Mēs ielūkosimies arī slēgtajā parkā, arī tur, kur atrodas braucēju novietne, kubiņu mehāniķis sportis, nu, arī Griša Laguta, arī viņa dzīves biedri ar puiku šeit, protams, Daugavpilī, viņa dzīves biedri. No Daugavpils, patiesībā viņš Daugavpils uztaras daudz vairāk nekā Polijā un nerunājot nemaz par savu dzimto Vladivostoku. Andrejs Karpovs tūplānā mūsu ekrānos, nu, visi
pašais labākie, kas ir arī Aleši Drīmu, tikko redzējām, Grigorijam Lagūtam būs pirmais starta numurs, kā jau pašreizējam Eiropas čempionam. Viss pagājušā gada Eiropas čempionāta pirmais trīnieks ir klāt. Grigorijs Lagūta, Tomaš Gapinskis no Polijas un Aleši Drīmuls no Čehijas. Tās pagājušajā gadā bija pirmais trīnieks Rovnā. Līdz pat šim gadam Eiropas čempionāta spirvējā notika vienā. No fināls notika vienā dienā, viena sacensība tā bija. Šogad pirmo reizi četri fināla posmi. Droši vien, ka tā ir objektīvāk, tā ir pareizāk, tā uzvarētāja Laurus iegūst tas, kurš patiešām ir spēcīgāks nevis vienā vakarā, nevis piecos braucienos, bet gan četros fināla posmos. Nu, pirms priekšā stādīšanas, cik man ir zināms, ir dots vārds arī Daugavpils pilsētas mēram, Žannai Kulakovai. Viņa uzrunās publiku un pēc tam arī, protams, pirms sacensības sākuma skanēs arī Latvijas himna. Tas vienmēr ir pirms starptautiskām sacensībām. Un vispirms vārds pilsētas mēram Žannai Kulakovai. Labvakar, dzīvi sportisti, treneri, tiesniši un noteikti līdzjūtēji. Man liels gods un prieks jūs visus sveikt Eiropas vidvēja čempionāta finālā šeit pie mums Daugavpilī. Un tas ir ļoti liels gods, kā fināls notiek pie mums, jo spidvējs kļuva par nacionālu sportu veidu. Un šodien es gribu pateikt paldies sporta pasākumu organizatoram par to, ka uzticēja mūsu pilsētai sportistiem. Es gribu novēlēt veiksmi mūsu trekā, a mums līdzjūtējiem noteikti izbaudiet visas emocijas. Dobrý večer, uvažājamie sportsmeni, trenerā, sudi, i, конечно, Grigoriju Lagūtu un Vladimiru Rybnikovu, pašu galveno spidvēja cilvēku Latvijā, tā var teikt. Nākamgad Latvijas spidvējs svin 50 gadus. Andžejs Ļebeļevs, mazais, kā viņu sauc Polijā, lielākā Latvijas spidvēja cerība, pazibēja tikko mūsu ekrānos un... Jā, nākamgad 50 gadi, 63. Gadā notika pirmās spidvēja sacensības Daugavpilī un arī Latvijā liela jubileja. Un pilsētas mērs Žanna Kulakova, nu, savu iespēju robežās, protams, pilsētas iespēju robežās arī mēģina palīdzēt, lai nākamgad atkal notiktu Grand Prix posms. Tomēr 50 gadi spidvējam tā nav joka lieta un pašreiz ir iesniegts lūgums valsts atbalstam, valdības atbalstam, sarīkot šādu grandiozu pasākumu, sakarā 50. Gadadienu, un cerams, ka šāds atbalsts netiks liekts, un cerams, ka Grand Prix pēc dažgad pārtraukuma atkal atgriezīsies Latvijā, un varbūt pat uz palikšanu. Tagad uzmanību valsts. Iepazīsimies ar sacensību dalībniekiem un pirms tam gan, man liekas, vēl būs kāda maza uzruna, bet varbūt arī ne. Un pēc tradīcijas sākam ar rezervistiem. 18. Numurs Ivāns Plešakovs, mūsu juniors, Jevgeņijs Karavackis. Tad viņam piedraukstākā vieta starp Latvijas braucējiem finālos Eiropas čempionātā 11. Vieta 2009. Gadā. Viečislavs Girūckis, viņu redzam savos ekrānos. Gregorič, tas ir braucējs no Slovēnijas.
poļu motobraucējs Zengota. Arī viens no favorītiem Čas Podžuks. Jaunākais Latvijas čempions speedway vēsturē. 18 gadu vecumā 2004. gadā viņš iegūta titulu. Un Andžejs Lebeģevs, mazais, mūsu lielā cerība, nepilnus 18 gadus vecais Latvijas speedway talants. Arī dāņu pārstāvis Kenny Larsens ir, protams, klāt Andrejs Karpovs, kur jau pieminēju, viens no Ukrainas pašais spēcīgākajiem motobraucējiem poļu, motobraucējs Mihals Šipaņeks. Aleš Drimels, pašreizējais līderis pēc pirmā posma. Tomaš Gapiņskis, pagājušā gada Eiropas vicečempions. Un Grigorijs Loguta, pagājušā gada Eiropas čempions, pašreizējais titula turētājs. Protams, ka viņam ovācijas visas skaļākās vairākus gadus. Viņš bija lokomotīvas līderis. Nu, tagad viņš startē Čenstahovs komandā jau otro sezonu Polijas ekstra klasa klubā. Bet nu, par šādu līmeņu meistaru grišu izauga tieši pie mums, tieši mūsu komandā. Un atcerēsimies viņa fantastisko sniegumu 2007. Gada Latvijas Grand Prix izciņā, kad viņš iekļuva pusfinālā un pavisam maz viņam pietrūka, lai iekļūtu finālā. Tā jau parasti ir, ka pirms starta braucēja pačam, da, cik nu tas iespējams, celiņu. Starp citu, celiņš ir nedaudz citādāks. Nu, arī Mirstungs uzdāvina Vrimnikovam un arī pilsētas mēram Eiropas Savienības karogu galā. Eiropas čempionāts, tas ir vecā kontinenta, labāko motobraucēju saiets. Nu, visi labākie, protams, ne tu šeit nav, bet nu, par to mēs vēlāk aprunāsimies, jo tomēr, lai kā cenšas Eiropas motosporta savienība, nu, neizdodas dabūt pilnīgi visus spēcīgākos Eiropas motobraucējus, speedwayistus, un tos, kas Grand Prix piedalās, lai viņi stākāt ar Eiropas čempionātā. Nu, un tāds simbolisks starta šāviens šī sacensībā Latvijas fināla posmam 2012. Gada Eiropas čempionātā speedwayā. Nu, ko, tagad gaidām pirmo no 20 braucējiem. Mums priekšā ir ļoti, ļoti aizraujošas sacensības, jo nosaukt vienu izteiktu favorītu vai divus vai trīs nav iespējams. Vismaz 7, 8, 9 varbūt pat speedwayisti droši var cerēt uz vietu uz goda piedestāla. Kuri tie būs? Nu, to tad arī drīz sāksim uzzināt. Un uz starta tiek aicināt pirmā braucēja dalībnieki. Atgādāšu, pirmais celiņš, tas ir no iekšmalas. Sarkana ķivere, otrais zila, trešais balta, ceturtais dzeltena. Un tā tas būs pilnīgi visos braucienos. Kenny Larsens būs pirmajā starta celiņā. Dāņu motobraucējs, 2009. Gada pasaules vicečempions Dānijas junioru izlases sastāvā. Otrais celiņš – Andrejs Karpovs, 2006. Gada Eiropas junioru vicečempions. Trešajā celiņā – Kjas Podžuks, pirmais Latvijas motobraucējs, viņš piedalījās Grand Prix sacensībās 2006. Gadā. Šeit Daugavpilī, kā jau teicu, jaunākais Latvijas čempions speedwayā. Speedway vēsturē 2004. un 2007. Gadā viņš uzvarēja Latvijas čempionātos. Viņš starp citu bija 2005. Gadā Eiropas junioru vicečempions, tā kā blakus gan Karpovs Podžuks un Maks Dilgers no Vācijas ar 12. Numuru dzeltenu ķiveri viņam. Viņš ir 2008. Gada Vācijas junioru čempions un nākamajā gadā ieņem 5. vietu lielajam pieaugušo čempionātā. Pagājušajā gadā Dilgers arī startēja Eiropas čempionāta finālā, ierindojās Rovnā toreiz 11. vietā. Tāds ir pirmā brauciena sastāvs. 4 apļi. Treka rekords pieder Grigorijam Lagutam, sasniedz 2010. Gada 30. maijā. Un tas ir 66,01 sekunde. Nu, tā un iegājies, ka speedwayā sekundēs mēra rekordu. Nu, var teikt, protams, arī minūte 6
un viena simtdaļa, bet no Spidvejā tas ir tā iegājies jau kopš sāka, kala kopš pašiem pirmsākumiem sekundēs to mērīt, un nu, no šīs tradīcijas parasti arī neatkāpjas Dilgas. Mums ekrānos viņam ceturtais starta celiņš, Kjastam, Hodžikam, viņam balta ķivere, 11. Numurs, trešais celiņš, otrajā Andrejs Karpols, un pirmajā Kenny Larsens. Kenny Larsens ar iesauku Rambo, vai tad tiešām Kenny Larsens ir tik briesmīgs, kā iercinātu viņa iesauku. Nu, to mēs tu daļu redzēsim jau pirmajā braucienā. Jās Kodžeks pēdējos divos gados arī Latvijas čempionātā bija pirmajā trīniekā. Nu, pēdējos trijos gados Grigorijs Lagūtu uzvarēja Latvijas apkārtējā čempionātā. Tagad uzmanību pirmajā braucienam, pirmajam startam, neveiksmīgs starts, diemžēl, Jastam Hodžukam, viņš pašreiz ir ceturtais, bet Karpols izvirzās vadībā, un Hodžuks tagad tiek trešajā pozīcijā, aizbrauc garām, viņš Dilgaram, un mēģinās tik garām, protams, arī Kenny Larsenam. Karpols, Larsens, Hodžuks, tās ir pirmais trīnieks, Hodžuks pa ārmalu cenšas pagarināt taisnību, ņemt lielāku ātrumu, lielāku ieskrējienu. Pirms taisnes, bet nu pagaidām nesanāk viņam tik tuvāk pirmajiem diviem. Pirmie divi pagaidām ir Karpovs un Larsens. Larsens mēģina tikt garām Karpovam, Dodžuks mēģina tikt tuvāk Larsenam, lai varētu uzsākt apdīšanas manevru. Tagad no ārmāls Dodžuks mēģina uzbrukt, bet diemžēl neveiksmīgi pēdējais aplis. Vācietis Maks Dilgers pārliecinoši ceturtajā vietā un otra cīņa par otro vietu starp Larsenu un Hodžuku. Vēl viens mēģinājums no ārmāls uz iekšmalu, bet arī tas, diemžēl, ir nesekmīgs Andrejs Karpols uz pirmajā braucienā. Otrais ir Kenny Larsens un vienu punktiņu atvet Kjasts Hodžuks. Trīs punkti par pirmo vietu braucienā. Divi par otro punkts, par trešo un par ceturto vietu, protams, braucējs neseņem neko. Nu, ja es teiktu, ka neveiksmīgs sākums, tas varbūt nebūtu īsti pareizi. Nu, teiksim tā, netik labs, kā cerējām. Netik labs, kā cerējām. Jā, nu, treks ir nedaudz pamainījies, es jau teicu, pamainījies tādā ziņā, ka tika tā virskārta viena daļa, apmēram 60 tonnas aizvesta prom, apmēram 120-130 tonnas jauns uzbērums ir atvests, un redzam atkārtojumā, kā Kjasts Hodžuks mēģina tikt klāt. Larsenam diemžēl neizdodas, bet nu, jau gatavi doties uz startu otrā brauciena dalībnieka. Pagājušā gada Eiropas vicečempions Tomašs Gapiņskis no Polijas Gapa. Viņam pirmais starta celiņš. Otrais Andžejs Lebeģevs šogad Eiropas junior čempionātā finālā ierindojās 7. Vietā mūsu mazais. Trešais starta celiņš Mihāls Šepaņaks no Polijas. Arī ļoti pieredzējis poļu motobraucējs. Un ceturtajā Grzegorzs Zengota, divkārtais pasaules junior čempions Polijas izlases sastāvā. Divkārtais Polijas čempions komandas sastāvā starp pieaugušajiem. Un pagājušajā sezonā viņam bija diezgan smaga gurna trauma. Viņš 5 mēnešus izlaida un, protams, tas Grzegorzs Zengotu izsit no erins. Bet, nu, protams, ka mūsu uzmanība šim jaunekļiem 17 gadus vecajam Andžejam Lebeģevam, Latvijas junior čempionam. Rudenī viņam būs 18 tikai. Viņu uzskata par vienu no talantīgākajiem savas paudzes speedwayistiem visā pasaulē pašreiz. Un, protams, patīkam, ka tieši pie mums Daugavpilī tāds puisis ir izaudzis. Tāds speedway aprindās ir parādījies. Viņš ceturtais pēc pirmā posma atgādināšu. Nu, un viņam vienam tagad jāstājas pretī trim ļoti spēcīgiem poļu motobraucējiem. Speedway lielvalsts Polijas pārstāvjiem ar Eiropas vicečempionu Gapu, jeb Tomašu Gapiņsku priekšgalā. Desmitais numurs Andžejam Lebeģevam. Zila ķivera viņam, tas nozīmē otrais starta celiņš. Tātad Gapiņskis, Lebeģevs, Šepaņaks un Zengota. Labi no starta Andžejs aizbrauc. Ļoti labi, jāmēģina tagad. Diemžēl tiek garām
Andžēra Zengota. Un viņš pašreiz ir trešajā pozīcijā. Līderis ir Gapinskis. Zengota otrais, Liebeģevs trešais. Un Šķepaņeks jau ir mazliet atpalicis pa ārmalu. Liebeģevs cenšas tik tuvāk pirmajiem diviem, bet diemžēl neveiksmīgi. Vēl viens mēģinājums. Un ārmals pārkārtojoties pēc tam izējā uz iekšmalu, diezgan strauji Liebeģevs pietuvojas. Bet pēc tam nākamajā līkumā atkal aktīt tur pat, kur bija. Un, protams, ja precedentās pamēnījies, tad red sākumā piešauties motocikla regulējumos, pārnesumos, kā pareizi sagatavot dzīvēju. Izstājies brauciena līderis. Un pirmais šajā braucienā finišē Zengota, otrais Liebeģevs un trešais Šķepaņeks. Gapinskis motocikla defekta dēļ diemžēl paliek bez punktiem. Tātad Zengotam 3 punkti, Liebeģevam 2 un Šķepaņekam 1 punkts. Bet tukšā paliek Tomašs Gapinskis, Eiropas vicečempions un vicelīderis pēc pirmā fināla posma šogad. Diemžēl motocikla defekta dēļ bija spiests izstāties. Tā motosportā diemžēl gadās, motosportā tomēr. Kamēr tu neesi finišējis, tikmēr ne par ko nevari būt droši, jo ne tikai no tevis vien viss ir atkarīgs. Arī no tava dzelzs drauga vai uz diviem vai uz četriem riteņiem redzam, kā Liebeģevs mēģina tikt klāt, tikt tuvāk Zengotam. Neizdodas. Nu, otrā brauciena sērija būs pavisam citādāk, ka braucēji būs nedaudz jau piešaušies pie celiņa. Būs sapratuši, kas un kā jādara, kā varbūt motociklus jāsagatavo citādāk. Un tagad trešais brauciens. Pirmais tātad celiņš Roberts Miškovjaks. 2004. Gada pasaules junior čempions. Poļu motobraucējs. Otrais tātad celiņš Tomāš Suhaneks. 2005. Gada pasaules junioru vicečempions. Trešais tātad celiņš Maks Gregorič no Slovenijas. Un ceturtais tātad celiņš Tobias Buš no Vācijas. Viņš 2010. Gadā ieguva bronzas godalgu Vācijas čempionātā Speedwayā. Sarkaini tiveri, pirmais celiņš, tas ir Roberts Miškovjaks, kurš Daugavpils trekā šo sezonu jau ir braucis vairāk kārt. Ļubinas komandas sastāvām braucis ļoti labi, ļoti veiksmīgi, tā ka viņam šis mototreks ir ļoti labi pazīstams, ļoti tāds parocīgs. Labi viņam šeit sanāk braukšana. Grūti teikt, ko šeit varēs nodemonstrēt Tomašs Suhaneks. Divkārtējs Čehijas junior čempions un nāminēt 2005. Gada pasaules junior vicečempions. Un tur ir gan čempions, gan noteikti diezgan interesantā veidā. Suhanekam un Polim Šištafram Kaspišakam abiem bija paskoņiem punktiem. Stipra lietas dēļ sacensības tika pārtraukts. Un čempions tika noteikts ar monētas palīdzību. Nu, laimi uzsmaidīja Kaspišakam. Bet Suhaneks iego sudraba godalgu. Tāds ļoti neparasts svečs, protams, kā noteikti čempionu. Tad būtu godīgākais, protams, būtu taisnīgākais, bet nu, uzmanību tagad trešā brauciena startam. Lieliski Miškovjaks aizbrauc no starta, bet pa iekšmalu fantastiski Tobias Buš viņam. Tiek garām, Vācu motobraucējs ir vadībā, Miškovjaks pagaidām otrais un Suhaneks trešais. Un Gregorič ceturtajā pozīcijā, Tobias Buš šiet pārsteidza. Negaidīja šādu, zināmā mērā, bet riskantu gājienu no viņa Miškovjaks. Un nespēja neko likt pretī par vēlu, viņš ieraudzīja, ka pa iekšmalu Buš tiek viņam garām. Pēc pirmā posma Tobiasam Bušam bija tikai 4 punkti. Viņš dala tikai 12. un 14. vietu kopmērtējumā. Un tagad viņš ir šā brauciena līderis. Tobias Bušs ir braucis šeit. Daugavpils mototrekā, tāpat kā viņa tautietis Dilgers Vācijas izlases sistāvā pasaules kausa kvalifikācijas sacensībās. Nākamgads ar citu Daugavpilī notiks arī pasaules kausa. Komandu pasaules čempionāta pusinās. Pēdējais aplis, pēdējais līkums. Buš pirmais, Miškovjaks otrais un Suhaneks trešais.
Diezgan negaidīti, diezgan negaidīti. Atklāt sakot, Miškovieks Suhānevs bija galvenie favorīti šajā braucienā, bet uzvarēja Tobias Bušs 2010. Gadā. Vācijas trešais labākais motobraucējs, ļoti stabils jau vairākus gadus Vācijas izlases pamat sastāv dalībnieks. Cik šogad pasaules kausa izcīņā pusfinālā, kvalifikācijā mēs Vācijā tikai vienu punktu zaudējām vāciešiem. Bušs arī toreiz bija Vācijas izlases sastāvā, tikai viena punkta. Lūk, skatāmies šo ļoti pārdrošo, bet tai pašā laikā no taktikas viedokļa ļoti gudro gājienu Tobiasa Buša izpildījumā. Atstāja vaļā durvis iekšmalā Miškovieks un, kā mēs teikt, pats viens vainīgs. Ceturtais brauciens – Viečeslavs Girūckis. Ceturtais starts celiņš pasaules junioru čempionāta fināla dalībnieks 2009. Gadā. Trešais celiņš – Aleš Dremels. Pašreizējais līderis, otrais celiņš Grigorijs Laguta, pašreizējais Eiropas čempions. Un pirmais starta celiņš Martins Maleks no Čehijas 2006. Gada Čehijas vice čempions. Alešam Dremlam ir otrā vieta Eiropas čempionātā 2005. Gadā, trešā 2009. Un pēr 2011. Gadā pietrūkst tikai zelta. Un tieši Aleš Dremels ir līderis pēc pirmā posma. Aleš Dremels seniors arī kādreiz no Čehoslovākijas laikā bija viens no labākajiem Eiropas spidvejistiem. Mēs zinām arī Aleša brāli Lukašu Dremlu, arī viens no pašais Čehijas izlases līderiem. Bet, protams, ka vietējās publikas uzmanība pirmām kārtām un nedalītas simpātijas Grigorijam Lagutam un Viečeslavam Girūckim. Viečeslavs Girūckis, viņam dzelta ķivere, viņam ceturtais starta celiņš, un Grigorijs Laguta zila ķivere, viņam otrais starta celiņš. Viens no Čenstahovas komandas līderiem Polijas ekstra līgā pasaules spēcīgākajā spīdveja līgā. Pirms tam ilgadējs Daugavpils Lokomotīvas pārstāvis, var teikt vietējais, var teikt gandrīz mājinieks. Neizdodas Lagutam starts, bet toties no ceturtā ceļaņa lieliski aizbrauc Girūckis. Viečeslavs Girūckis ir šā brauciena vadībā. Lieliski starts viņam padevās Laguta tikai trešajā pozīcijā pašais. Otrais ir Aleš Dremels, bet Viečeslavs Girūckis ir brauciena vadībā. Lieliski starts padevās Girūckim un viņš neatdod vadību. Dremels cenšas viņam tik klāt, Laguta tikai trešais, bet Girūckis ir vadībā. Arī negaidīts pavērsiens, ļoti negaidīts pavērsiens Lagutam. Nē, neizdodas tik garām Dremlam. Pēdējais aplis tūdaļ būs, Girūckis joprojām brauciena vadībā. Pēdējais aplis Laguta pa ārmalu gar žogu centās tik garām Dremlam. Neizdevās un arī diez vai izdosies. Pēdējais līkums. Viečeslavs Girūckis joprojām brauciena vadībā. Publika ceļ skājās, jo Lokomotīvas braucējs Viečeslavs Girūckis pieveic gan pašreizējo Eiropas čempionu Grigoriju Lagutu, gan pašreizējo šā gada Eiropas čempionāta līderi Alešu Dremlu. Bravo, bravo! Viečeslavam Girūckim nevēltī pēdējās sacensības Lokomotīvas sastāvā. Viņš arī aizvada ļoti labi, varbūt ne ļoti stabili, bet ļoti labi pierādot, ka velti viņu tik ilgi turēja uz rezervistu soliņa Lokomotīvas sastāvā. Lielisks starts, lielisks brauciens un patiesībā nekādu reālu izredžu ne Dremlam, ne vēl jau vairāk Lagutam nebija, lai apsteigtu Viečeslavu Girūcki. Ļoti intriģējošs sākums un nemazāk intriģējošs būs turpinājums. Par to šaubu nav. Šeit varbūt pa iekšmalu mēģināja Dremels tik garām, bet nē. Jau pēdējā finiša taisnē. Tagad ielūkosimies mazlietiņ arī
slēgtajā parkā. Dalībnieku novietnē tur katram sava teritorija, mehāniķi, treneri, padomdevēji, nu, protams, ir ierobežots cilvēku skaits, kas tur drīkst atrasties. Pašamēr notiek celiņu sagatavošana, tikmēr mēs varam ielūkoties bokslēslēkā parkā. Andžejs Lebeģevs un viņa komanda, nu, acīm redzot, tiek mainītas riepas, nu, izmantotas tiek spidvējā parum riepas. Šīs pirmas ražojumi aizmugurēja riepa ir krietni platāka, protams, par priekšējo, jo aizmugurēja riepa arī ir tā, kas ļoti lielā mērā nosaka to braukšanu, to sānslīdi, izeino līkuma un tā tālāk. Šim motociklam, kā zināms, nav ne bremžu, ne ātrumkārbas, ir tikai sajūgs un gāzes rokturs. Un tas arī viss. Motocikla svars nedrīkst būt mazāks par 77 kg. Smagāks lūdzu, kaut vai 100 kg, nav problēma. Galvenais, lai nebūtu vieglāks par 77 kg. Dzinējs 500 kubikcentimetri, nu parasti 498, 496, tā. Svārstās, nu un tas, laikam, ir tas svarīgākais, ko par šo motociklu var teikt. Nu, vēl braucējiem uz labās rokas ir tāda speciāla cilpa, nu, tāpat kā ugnēts motocikliem, kad kritiena gadījumā jātiek vaļā no motocikla, un tad ar šo cilpu tiek noslāpēts dzinējs, lai motociklis pats nelēkā pa laukumu, nelēc pāri žogam. Arī tādi gadījumi ir bijuši, neviens vien. Nu, un galvenokārt tiek izmantoti Giovanni Marzotto, itāļu bijušā motobraucēja, tagad diezgan pazīstama speedvaja motociklu dzinēju konstruktora, inženiera dzinēji. Jā, ir arī Javas, bet nu, pārsvarā procenti 80-90 ir GM, jeb Giovanni Marzotto. Nu, kādreiz bija Dāņiem Veslēk ļoti slavena firma, kā Spodžuks mūsu ekrānos. Protams, ka nav apmierināts par savu pirmo braucienu. Protams, ka viņš cerētu visvairāk nekā vienu punktu cīņā ar Larsenu, Karpovu un Dilgeru. Bet nu, vēl ir laiks, vēl ir iespējas atgūt pirmajā braucienā zaudēto. Jo spriežot pēc pirmās brauciena sērijas, mums gaida ļoti interesanti pavērsiena, un pirmā brauciena sērija apliecina tikai to, ko teicu iepriekš. Nav tāda ļoti izteikta favorīta, ļoti izteikta līdera šajās sacensībās. Kurš par tādu kļūs ātrāk kā pēc trim brauciena sērijām, diezin vai mums ir vērts vispār par šo tematu runāt. 12. Numuru redzam savos ekrānos Maks Dilgers, tas ir jau pieminētais vācu motobraucējs. Viņš startē arī Pils klubā Polijā, Polijas otrajā līgā. Katram trekam tiek citādāk regulēt dzinējs, arī pārnesumi tiek mainīti. Tomēr treka kvalitāte nē, bet treka īpašības mēdz mainīties arī sasacības gaitā jau. Ir īpaši vēl lietutiņš uzlīst, nu jācer, ka Daugavpilī tāda nebūs, kaut gan visa diena ir tāda ļoti riskanti apmākusies. Ik pa brīdi muspilina, bet nu, tomēr viss nebūs normāli. Tas ir Kenija Larsens mūsu ekrānos, viņš gatavojas jau otrajam braucienam, piektajam braucienam. Viņam būs otrais starta celiņš, un redzam, ka viņam ir zila ķivere. Un daži braucēji lieto četru krāsu ķiveres. Daži uz ķiveres uzvelk tādu speciālu cepuri, kā tagad redzam arī Larsenam. Jo, nu, ķivere parasti daudziem ir viena. Un tāds speciāls cepurs, kurām obligāti jābūt tādā krāsā, no kura starta celiņķu startē. Un ir tiesnesis, nu, tās augtais slēgtā parka tiesnesis, kurš seko, lai braucēji izbraucot uz startu, uzvelk tieši tādas krāsas cepuri, kādai jābūt, lai visiem ir starta vestis ar numuriem, nu, lai viss būtu kārtībā. Tādi, nu, pienākumi ir šiem tiesnešiem. Piektajā braucienā bez Kenija Larsena mēs vēl redzēsim Tomašu Kupiņski, viņam būs balta ķivere un trešais starta celiņš. Maksam Gregoričam no Slovenijas būs dzeltena ķivere un
Ceturtais starta celiņš un Vjačeslavam Girotskim būs sarkana ķivere un pirmais starta celiņš. Vjačeslavs Girotskis, kurš pacēla kājās visas gandrīz pārpildītās Lokomotīvas stadiona tribīnas iepriekšējā ceturtajā braucienā. Tagad piektajā startē no pirmā starta celiņa sarkana ķivere un, protams, kā mēs kaut ko tam līdzīgu gaidam no viņa arī šajā braucienā. Nu, konkurenti ļoti nopietni. Pirmkārt jau Tomašs Gapiņskis pagājušā gada, kā jau minēju, Eiropas vicečempions. Nu, viens no Bydgoščas Polonija kluba līderiem, viens no Polijas ekstra līgas kluba labākajiem braucējiem. Kādreiz arī ļoti labs, ļoti spēcīgs juniors. Un Vjačeslavs Girotskis, mūsu pašu motobraucējs, mūsu pašu Latvijas speedveja audzēknis. 27 gadi ir Vjačeslavam. Savulaik bija viens no labākajiem junioriem, bet kaut kā tā neizdodas un neizdodas viņam tikt Lokomotīvas pamatsastāvā. Bet pēdējās sacīs, kā jau minēju, viņš pierādīja, ka viņa vieta nav uz soliņa, bet gan komandā. Nu, kā nu kuram citam ļoti ātri nāk tas laiks, kad dotības, kad talants un spējas izpaužas citam varbūt vēlāk, ja tā saukt tie vēlie talanti. Droši vien tas attiecas arī uz Geru, kā viņu saīsnāt sauc, kā viņam rakstīts arī uz Spīvē kombinizona. Vjačeslavs Girotskis piektā brauciena starts. Ļoti labi, kā raķete no starta. Aizbrauc Vjačeslavs Girotskis. Un atkal viņš ir vadībā. Un atkal tribīnēs plīvo Latvijas karogi. Un Girotskis pārliecinoši priekšā. Pēc pirmā apļa otrajā vietā izvirzās Gapiņskis, trešais ir Larsens, kurš pēc pirmā apļa puses bija otrajā pozīcijā. Nu, un Gregoričs ir pārliecinoši ceturtais. Vjačeslavs Girotskis mēģina atvairīt Gapiņska uzbrukumus. Gapiņskis pa iekšmalu mēģina tik garām. Nē, mazliet pietuvojas. Vēlreiz pa iekšmalu Gapiņskis mēģina tik tuvāk. Pēdējais aplīs, Girotskis joprojām vadībā. Vēl viens Gapiņska mēģinājums pa iekšmalu aizbraukt garām. Un izdodas polam tik garām, bet Girotskis pa ārmalu mēģinās apsteigt finiša taisnē. Gapiņski un nē, diemžēl nē. Šoreiz divi punkti, bet skaista cīņa un skaistā cīņā. Godam nopelnīti divi punkti. Gapiņskis priecājas un spiež roku arī Vjačeslavam Girotskim. Skaistu braucienu viņi nodemonstrēja no spidvējā. Tā ir ierasta lieta pēc šādiem braucieniem. Braucēji parasti viens otram pateicis. Paspiež roku, uzsit pa plecu. Bravo, mēs ļoti labi nobraucām. Mēs ļoti dinamiski, ļoti tū viens otram braucām, bet mēs ļoti korekti visu izdarījām. Un publikai tas patika. Šeit izejā no līkuma ceturtajā aplī Gapiņskis tomēr izrādījās pārāks par Vjačeslavu Girotski. Bet divi punkti Vjačeslavu Girotski, tas arī ir ļoti, ļoti labi. Atcerēsimies, Gapiņskim pirmajā braucienā bija izstāšanās. Viņš atvada nullīti, būdams līderis, tā kā viņam šī uzvara ārkārtīgi svarīga. Sestais brauciens Andrejs Karpovs. Trešais starta celiņš Mihāls Šipaņeks, ceturtais Roberts Mičkovjaks, otrais un Grigorijs Laguta pirmais starta celiņš. Un Grigorijam Lagutam pirmais brauciens bija pagalam veiksmīgs. Jā, vienu punktiņu viņš atveda, bet no tas negluži bija tas Laguta, kuru mēs esam pieredzuši redzēt šeit no Lokomotīvas moto trekā. Nu, redzēsim, kā otrajā braucienā viņam klāsies Grigorijs Laguta. Startē arī savas dzimtās Vladivostokas komandā Vostok Krievijas līgā. Pagājuši gadu kļūt par Krievijas čempionu komandas sastāvā. Šo sezonu bronza Vostok. Komandai brauc Čenstohovas komandas sastāvā. Brauc arī Masarna Avesta komandā.
Zviedrijas spēcīgākajā līgā, jeb elites sērijā. Pirmajā braucēji parasti startē divu, triju valstu čempionātos. Kalendārs tā ir pakārtots, lai varētu to visu apvienot. Sestdienās vienmēr notiek Grand Prix, Eiropas čempionāti, kvalifikācijas, pasaules čempionāta sacensības. Svētdienās Polijas līga, Zviedrijai atvēlēta otrdiena, ceturtdiena, pirmdienās notiek Anglijas elites līgas sacensības. Lielbritānijas tā būtu pareizāk teikt, jo tikai angļu klubi tur startē. Bet nu tagad skatāmies sesto braucienu. Laguta no starta. Aizbrauc vadībā un arī aizbrauc visiem priekšā. Otrais pagaidām Iškoviaks un trešais Karpovs. Opa! Pirmais kritiens. Ai. Nu žēl, Andrejs Karpovs. ļoti neveiksmīgs viņam brauciens. Atur, protams, tiesneši braucieni, jo izskatās, ka Karpovam būs nepieciešama arī mediķa palīdzība. Un cerēsim, ka Karpovs varēs turpināt sacensības. Červonogradas Speedway audzēktis ļoti talentīgs braucējs, bet nu, savulaik varbūt pat pārāk pārgalvīgs. Pieļāva mazu tehnisku kļūdiņu un apmetās pāri ar visu motociklu. Protams, ka brauciena atkārtojums būs bez viņa piedalīšanās. Skatāmies vēlreiz. Nu, neveiksmīgi iegāja līkumā. Un tieši tāpēc motociklu sagriezis čērsām un nepaspēja tikt atpakaļ trajektorijā ar Karpovs. Un ar ko tas beidzās redzam, nu, cerēsim, ka nebūs viņam savainojuma. Nu, ja būs savainojums, tad viņa vietā brauks kāds no rezervistiem. Nu, pirmā roka, protams, Jevgeņiem Karavackim. Nu, pirmais no Latvijas spidvejistiem, kurš iekļuva Eiropas čempionāta finālos, bija Andrejs Koroļovs. Tas bija 2006. Gadā Miškolcā, viņš ieņēma 16. Vietu. 2008. Gadā Maksims Bogdanovs, aizpagājušā gada pasaules junior čempionāta bronzas medaļas ieguvējs, kurš arī šeit ir klāts stadionā un skatās sacensības. Viņam trauma, diemžēl. Pašreiz viņš Gdaņskas Lotas komandā šo sezonu, Dibžeža Lotas rindās startē Polijas ekstralīgā. Viņš tika finālā, bet traumas dēļ tajā nepiedalījās. Nu, spriežot pēc tā, ko mēs redzam ar Andreju Karpovu, viss būs kārtībā. Un tas ir labi, tas ir ļoti labi. 2009. Gads, Toljati, Karavacki 11. Vieta. Vēlreiz redzam atkārtojumā efektīgo, bet Karpovam nebūtu nepatīkamo kritienu. Un visbeidzot 2010. Gadā Kjass Poģuks bija 12. Eiropas čempionāta finālā Tarnuvā. Nu, pagājušajā gadā neviens no mūsējiem finālā netika. Tagad finālā ir iekļūši pēc visām kvalifikācijas sacensībām, pēc pusfināla, pēc pretendentu finālā gan Andžejs Lebeģevs, gan Kjass Poģuks. Večeslavs Girūtski redzam tūplānā bez ķiveres. Nu, šādos gadījumos maza pauzīte. Nu, laikam jau Gera skatās, kurā vietā tad es tur palaidu garām to Gapiņski. Nu, jācer, ka viņš to īsto vietu atradīs. Atkārtots sestais brauciens, protams, ka bez Andreja Karpova piedalīšanos sacensību ārsts noteiks, vai Andrejs Karpovs drīkst piedalīties turpāk šajās sacensībās, vai tomēr nedrīkst. Jo dažreiz jau pašam braucējiem liekas, ka viss ir kārtībā, es taču varu braukt. Daktari dažreiz tā neliekas. Nu, tas uz biežā gadās tad ir vieglas smadzeņu satricinājums. Nu, izskatās, ka Karpovam viss būs kārtībā. Viņš labās kājas augststilpas sasits, un vairāk nekas arī nenotika. Tā kā cerēsim, ka viss būs labi. Karpovs arī piedalīsies. Bet tagad bez viņa. Grigorijs Leguta, pirmais starta celiņš, Roberts Miškoviaks. Otrais starta celiņš un ceturtais Mihāls Šķepaņaks, arī Polija. Trešais starta celiņš ir tukšs, ir brīvs. Tajā bija Andrejs Karpovs. Tā kā vismaz punkts katram no šā brauciena dalībniekiem ir garantēts, un, protams, ar noteikumu, ja aizbrauc līdz finiša. Nu, neviens no viņiem tikai ar vienu punktu nesapiedzēsies. Tas no vietas skaidrs. Grigorijs Leguta, lielisks starts. Un uzreiz viņš izvirzās vadībā. Mēģina tikt viņam klāt, bet bez jebkādām reālām izvirzām Miškoviaks. Leguta
Miškovēks un Šķepaņš. Tāds ir pirmais trīnieks. Nu, izskatās, ka Grigorijs Lagūta izdarīs zināmas secinājumus pēc pirmā brauciena. Šie secinājumi izpaužas tur, ka motocikla citādākā noregulēšanā, dzinēja noregulēšanā vai varbūt arī pārnesuma maiņā. Un, paskatāties, divi apļi, viņš jau pustaisni ved saviem konkurentiem, proti ļoti spēcīgajiem pūļu motobraucējiem. Miškoviekam un Šķepaņekam, lai tie abi poļi cīnās savā starpā. Lagūta ir pārliecinošā vadībā pirms pēdējā apļa. Tikai kāds negadījums var traucēt Grišam uzvarēt šajā braucienā. Milzīgs ir viņa pārsvars, pūs taisne, kadrīz vesela taisnajā. Un tā kā Lagūtam var ierakstīt trīs punktus par uzvaru šajā braucienā. Otrais finišiem divus punktus atvērt Miškoviekam un viens punkts Šķepaņekam. Var teikt, brauciens bez vēstures, bez notikumiem. Starts, finišs, un tas arī viss. Grigorijs Lagūta ļoti pārliecinoši šajā braucienā uzvar. Nu, kamēr šeit tika sniegta palīdzību Karpovam, tikmēr arī vienā vietā celiņš, tur otrajā līkumā ieejā tika mazliet pielīdzināts. Nu, tas jaunais uzbērums, tas jaunais segums, kas ir atvests, kā jau minēja, 120-130 tonnas, apmēram, tika sabērts celiņā. Nu, viņam, kas ir, ka vajag sajaukties, vajag saaugt kopā, vajag tapt par tādu stabilu segumu. Bet, nu, tagad nākamais 7. Brauciens. Pirmais stata celiņš Tomāš Suhanēks, Čehija. Otrais stata celiņš Martins Maleks, arī Čehija. Trešais stata celiņš Andžejs Lebeģevs un ceturtais Kjasts Podžuks, abi Latvijas braucēji, divi pareizāk Latvijas motobraucēji vienā braucienā startē uz blakus celiņiem. Balta ķivere un trešais starta celiņš Andžejam Lebeģevam, zelta ķivere un ceturtais Kjastam Podžukam. Pirmajā savā braucienā Podžuks atved vienu punktu. Nu, nedaudz labāk klājās Lebeģevam, viņam divi punkti, bet nu, ne bez veiksmas palīdzības. Atgādāšu, ka tajā braucienā Tomaš Čepiņš, būdams pārliecinošs līderis, izstājās motocikla defekta D. Un, protams, divi spēcīgi čehu motobraucēji. Pirmkārt jau Tomāš Suhanēks, 2005. Gada pasaules junioru vicečempions. Ļoti tāds, nu, var teikt, viens no pazīstamākajiem pašais čehu motobraucējiem. Stantē Pardubicis komandā Čehijā pārstāv tikai šo komandu. Nu, un, protams, ka brauc arī Čehijas valsts vienības sastāvā. Uzmanību 7. Brauciena starta. Podžuks Lebeģevs, abi Latvijas motobraucēji ir brauciena vadībā. Kas Podžuks pirmais, Andžejs Lebeģevs otrais. Pa ārmalu Lebeģevs mēģina tikt Podžukam garām. Pagaidām netuvu neizdodas. Un trešajā pozīcijā ir Suhanēks. Podžuks, Lebeģevs, Suhanēks. Tāds ir pirmais trīnieks šajā braucienā. Un Malēks ir ceturtajā pozīcijā. Pagaidām bez punktiem. Divi apļi veikti. Un ļoti tālu ārmalā aizbrauc Lebeģevs. Un neizdodas, nu nekādi neizdodas pietuvoties Kjastam Podžukam. Vēl viens mēģinājums to izdarīt, un arī tas nav sekmīgs. Bet nu galvenais, ka Suhanēks netiek tuvāk Andžejam. Un Andžiks tagad stabili otrajā vietā. Ļoti stabili pirmais ir Kjasts Podžuks, pēdējais līkums. Finiša taisne. Dubult uzvara Latvijas motobraucējiem 7. Braucienā. Kjasts Podžuks pirmais. Andžejs Lebeģevs otrais un trešajā vietā Suhanēks, kurš pēc pirmā fināla posmā 7 punktiem dalīja 9. līdz 11. vietu. Ļoti pārliecinoša Kjasta Podžuka uzvara. Vajadzēja viņam šo uzvaru, lai turpinātu cīņu par medaļām Eiropas čempionāta kopvērtējumā. Lebeģevam divi punkti arī
ļoti svarīgi. Nu, un tikai viens punkts Suhanekam, kuram sākums pagaidām ir diezgan nesekmīgs. 1-1 ir 2, skatāmies vēlreiz startu. Ļoti cieši aizbrauca no starta taisnē. Speedways nebeļos tur izsprācās starp abiem čehu motobraucējiem un nostiprinājās otrajā pozīcijā, bet nu, Kjass Podžurs teicamais brauc no starta un neatstājusiem konkurentiem nekādu cerību. 8. brauciens, Max Dilgers, Vācija, 1. starta celiņš, Gžegoš Zengota, Polija, 2. Tobias Bush, Vācija, 3. un Aleš Trimls, 4. starta celiņš, pašreizējais Eiropas čempionāta līderis. No kopētējuma punktus sāksim rēķināt pēc tam. Atgādināšu, Trimlam 15 punktu pēc pirmā posma, Gepiņskim 13, Miškoviekam un Lebeģevam pa 10, Karpovam, Podžukam un Kilbasam, kurš šajā posmā nepiedalās. Nu, viņš ar Wildcard startēja iepriekšējā posmā pa 9 punktiem, Larsenam 8, un tad pa 7 Malekam, Suhanekam, Golubovskim, kurš nepiedalās. Nu, traumas daļaļi arī Jozefs Tabaka no Ungārijas nestartēja, viņš pagājušajā nedēļā piedzīvojot sāpīgi kritienu, salauza kāju un viens no labākajiem pašreiz ungāru motobraucējiem, diemžēl šo otro fināla posmu ir spiests izlaist. Viņa vietā ir Gžegoš Zengota no Polijas izaicināts piedalīties un viņš arī startē. Astotais brauciens. Pirmā cēliņa ļoti labi aizbrauc, bet vēl labāk no 4. cēliņa aizbrauc Aleš Drimals. Aleš Drimals vadībā, Maks Dilgers 2. un cīņa par 3. pozīciju. Maks Dilgers kļūdās un nesaglabā 2. vietu, atkrīt uz 4. pozīciju. Viena kļūda spidvējā maksā ārkārtīgi dārgi. Šeit zibenīgi mainās situācija. Otrajā vietā tagad jau ir Bušs, Tobias Bušs. Cits vārds motobraucējs izvizās 2. pozīcijā. Viņš uzvarēja savā 1. braucienā, sagādādams zināmā mērā arī pārsteigumu. Un 3. vietā Zengota. Zengota pa iekšmalu mēģina tik garām Bušam, pagaidām neizdodas. Nu, vēl pusotra apļa ir Zengotas rīcībā. Drimals ļoti pārliecinošā vadībā. 4 pilnas sezonas Aleš Drimals savukārt aizvedīja arī Grand Prix seriālā. Pasaules čempionāta seriālā ļoti pieredzējis, protams, čehu motobraucējs. Un tas, ka viņš ir līderis, tas nevienam var tikai pārsteigt. Un Drimals arī uzver. Būs 2. un Zengota 3. Dilgers. Finišē bez punktiem. Jā, Zengotam tikai viens punktiņš, Bušam 2 un 3 punkti ir Alešam Drimlam. Pēc 2 brauciena sērijām nav nevienas pitveista, kurš nebūtu kaut vienā braucienā zaudējis. Nevienam nav maksimālā punkta skaita. Līderi ar 5 punktiem ir uzreiz 3 motobraucēji Tobias Bušs. Vjačeslavs Girūtskis, liels pārsteigums tas ir, un Aleš Drimals. Viņiem ir pa 5 punktiem, viņi ir līderi Kjassam Podžukam 4 punkti, Lebeģevam 4 punkti, Zengotam 4 punkti, Miškoviekam 4 punkti un arī Lagutam 4 punkti pēc 2 brauciena sērijā. 3. brauciena sērija, 9. brauciens, 1. starta celiņš Mihāls Šepaņaks, Polija. 2. Aleš Drimals, Čehija, 3. Kenny Larsens, Dānija un 4. Tomāš Suhaneks, Čehija. Larsenam 3 punkti pašreiz ir, Šķepaņekam 2, Suhanekam arī 2 un 5 punkti Alešam Drimlam. Viņš ir viens no 3 līderiem. 5 punktiem, kā jau minēju, ir viņam Girūtskim un Bušam. Jā, nu, pēc 2 brauciena sērijām vislielākais pārsteigums tas ir Gera. Viennozīmīgi. Vjačeslavs Girūtskis, kurš atrodas 2. vietā ar 5 punktiem. Nu, viņam, protams, tas ir liels izaicinājums šis fināls. Viņam tas ir, tā ir lieliski iespēja vēlreiz pierādīt trenerim Nikolajam Kokinam, kluba vadībai, ka ar viņu var rēķināties un ar viņu
vajag rēķināties. Atgādināju, 2009. gadā Giruckis startē pasaules junior čempionāta finālā, un lai tur iekļūtu, ticiet man, jābūt tur tiešām labam braucējam. Jā, tad viņš bija vēl junior vecumā. Tagad tādā vairs, protams, nav. Junior vecums Spirvijā ir 21 gadam ieskaitot. Uzmanība, 9. braucējs. Lieliskais brauc no starta Šķepaņaks pa iekšmalu. Centās viņam tikt garām Drimos. Reiz mēģinās noteikti. Kādā veidā tagad skatīsimies Šķepaņaks. Drimos un trešajā pozīcijā Kenny Larsens. Ceturtais pagaidām ir Suhaneks. Visāls Šķepaņaks. Lieliski startēja. Un ir diezgan pārliecinošā vadībā. Drimos pamēģināja pārmalu, pamēģināja pa iekšmalu, pamēģināja izbraucot no ārmalas uz iekšmalu. Otrādi pamēģināja, nu nekas pagaidām nesanāk, un Šķepaņakam viņam nekādi neizdodas pietuvoties. Atskatījās katram gadījumam Drimos, kur ir trešā vieta. Ok, tālu. Labākais brauc stabili. Otrais, ajajajajaj, kritiens pēdējā aplī piemeklē Keniju Larsenu. Nu, žēl, nu, vienu punktu viņš veda ļoti stabili, bet, diemžēl, piedzīvoja kritienu. Pirmais šajā braucienā ir Šķepaņaks, otrais finišē Drimos un trešais Suhaneks. Var teikt, ka Kenija Larsens uzdāvināja Suhanekam punktu. Ja kritiens pēdējā aplī, tad brauciens, protams, netiek apturēts. Un vietas tiek noteikts arī ja ir tāds kritiens, ka pieņemsim līderi tur savā starpā sadurs un krīt, ja kāds ir tādos gadījumos vienmēr kāds ir vainīgs, tad vainīgais tiek diskvalificēts un punkti tiek piešķirti pēc situācijas tajā brīdī, kāda tā bija, bet tas ir tikai tad, ja tas notiek pēdējā aplī, tikai tad. Un visos pārējos gadījumos brauciens tiek atkārtots. Bezvainīgā piedalīšanās, protams. Divus punktus Drimos pieraksta klāt. Trīs Suhaneks. Skatāmies vēlreiz. Mēģināja Drimos šeit pa iekšmalu pietuvoties un izejā kaut kādā veidā tomēr tikt tuvāk Šķepaņakam, bet nu, kādu izredzi atklāt sakot nebija. Desmitajā braucienā no pirmā starta celiņa startēs Tobias Bušs, Vācija, no otrā Tomaš Gapiņskis, Polija, no trešā Martins Maleks, Čehija, mēs viņu arī pat redzējām tūplānā, un no ceturtā Andrejs Karpovs, Ukraina, viss kārtībā ar Andreju Karpovu. Andrejs Karpovs izbrauc uz šo braucienu, tā kā tas ir labi. Tas ir labi, ka nav savainojuma. Un viens no Ukraiņu labākajiem motobraucējiem var turpināt sacensības. Nu, es nenosaucu galveno tiesnesi. Tas ir Vojcehs Grockis no Polijas. Autoritatīvs tiesnesis un žūrijas prezidents Sergejs Ļetasinskis no Ukrainas. Arī Speedway aprindās ļoti atzīstama personība. Kādreiz 60. gados pats ļoti labs motobraucējs. Dēls Aleksandrs Ļetasinskis arī bija ļoti labs motobraucējs kādreiz. Nu, ap Grocki. Lai saka, nu viņa tēvs ilgus gadus bija viens no autoritatīvākajiem Pidvē tiesnešiem pasaulē, bet nu tagad skatāmies desmito braucienu. Un pirmā starta celiņa ļoti labi aizbrauca Zengota. Izvirzās vadībā Karpovs, aizšaujas garām Gapiņskim. Un otrajā pozīcijā pašreiz Andrejs Karpovs. Zengota, Karpovs un Gapiņskis tāda ir secība šajā braucienā. Ceturtajā pozīcijā Maleks. Nu, Maleks, tā sakot, arī objektīvi no šā kvarteta ir ceturtais.
un savā ceturtajā vietā viņš arī atrodas. Čepinskis mēģina panākt Karpovu, mēģina apsteigt viņu ļoti pārliecinošā vadībā, uzsākot pēdējo apli ir Tobias Bušs. Tobias Bušs, vācu motobraucējs, turpina zināmā mērā pārsteigt. Pārmalu centās tikt garām Karpovam. Gapiņskis neizdevās ņem to izdarīt. Bušs pirmais, Karpovs otrais un Gapiņskis trešais. Bušs vismaz šobrīd kļūst par līderi, viņam ir 8 punkti. Gapiņskim tikai viens punktiņš, vicelīderis un pagājušā gada Eiropas vicečempions. Tikai vienu punktu atved 10. Braucienā. Jā, bet Tobias Bušs, pēc pirmā posma, viņš ar 4 punktiem dala tikai 12. Līdz 14. Vietu. Viņam Šķepaņakam un Dilgaram bija 4 punkti pirmajā posmā. Tagad, skatoties, kā brauc Bušs. Šeit Karpovs lieliski izejā no pirmā līkuma. Aizbrauc garām Gapiņskim un pēc tam neatstāja viņam nekādu reālu cerību atgūt otro vietu. 11. Brauciens. Pirmais starta celiņš Grzegorš Zengota, Polija. Otrais Maks Gregoričs, Slovenija. Trešais Kjass Podžuks, Latvija. Un ceturtais Grigorijs Laguta, Krievija, bet savu domazīmi var rakstīt arī Latviju. Tomēr viņa ģimene ir šeit, Latvijā, Daugavpilī. Spidvē publika, spidvē sabiedrība viņu sen jau uztver, uzņem un sagaida kā savēju. Un arī Grigorijs Laguta 4. Starta celiņā. Lieliski viņš māk braukt pa ārmalu. Viens no labākajiem meisteriem šajā ziņā. Viņu daudz pat salīdzināt. 2010. Gada pasaules čempionu Tomašu Golobu no Polijas šajā ziņā. Ļoti meisterīgi prot izmantot visu celiņu platumu. Protams, nekurā katrā celiņā var izmantot visu platumu. Viss atkarīgs no tā, kā celiņš ir sagatavots vai vienlīdz labi var braukt pa iekšmalu, pa vidu, pa ārmalu. Vai kādreiz ārmalā ir diezgan dziļas smiltas. Tiklīdz, ja tur iebrauc, tā tu tur paliec. Arī tā kādreiz notiek. Un tieši tāpēc arī ik pēc 4 braucieniem notiek ceļa līdzināšana starta. Tiesnesi redzam Kličkina kungu kopš pirmajām spidvē sacensībām. Kopš 60. Gadiem viņš šajā amatā. Visu cieņu uz veterānam. Un tagad uzmanību startam. Podžuks pa iekšmalu, Laguta pa ārmalu, bet pirmais šajā braucienā ir Zengota. Grigorijs Laguta aizbrauc garām, krīt Gregoričs, bet viņš paspēja piecelties, turpina braukt un brauciens netiks apturēts. Tagad vēl Podžukam jāmēģina tik garām Zengotam. Pa ārmalu Kjass Podžuks mēģina aizbraukt garām Zengotam. Vēl neizdodas, jāmēģina vēlreiz. Laguta pārliecinošā vadībā, Zengota otrais, Podžuks trešais. Šajā braucienā Laguta milzīgs pārsvars, Gregoričs. Vienkārši turpina braukt ļoti tālu pusapli. Vairāk kā pusapli atpalicis no pārējiem trim. Grigorijs Laguta pārliecinoši atver 3 punktus. Zengota otrais un Kjass Podžuks diemžēl Zengotam tuvumā. Tā arī netika. 1 punkts viņam šajā braucienā. Zengotam 2 punkti. Joprojām bez punktiem Gregoričs un Lagūtām 3 punkti. Un līdz ar to viņam kopā 7 punkti un Grigorijs Laguta
iebrauc starp līderiem. Iebrauc starp līderiem. Nu, protams, ka viņš, kā jau pašreizējais Eiropas čempions, ir arī likumsakarīgi viens no galvenajiem favorītiem šajās sacensībās. Skatāmies viņu manevru pa iekšmalu. Ļoti cieši blakus Zengotam. Šiet pat mazliet nobijās poļu motobraucējs. No šāda Lagutas manevra, bet nu, jā, Laguta brauc ļoti agresīvi. To nevar noliekt, bet ne rupji, bet ne pārgalvīgi rupji, tā, lai izraisītu kritiens, lai nezinu, kas vēl notiktu. Nu, tagad it kā mazliet neieplānota, bet tomēr mazītiņa pauzīte, jo tā karpo kritiena dēļ tika veikta celiņa gatavošana, un tagad arī tāda būs. Divpadsmitais brauciens. Šā vakara pagaidām patīkamākais pārsteigums, lielākais pārsteigums Gera Viačeslavs Girudskis. Viņam pirmais starta celiņš. Otrais Maksam Dilgeram Vācija, trešais Robertam Miškovjakam, Polija un ceturtais Andžejam Lebeģevam, Latvijas junior čempionam. Šā gada 7. labākajam junioram Eiropā. Nu, pasaules junior čempionāta finālā Andžejam neizdevās, diemžēl, iekļūt šogad. Viņš apstājās pusfinālā. Cerēsim, ka nākamgad viņam vēl ir laiks, viņam tikai 17 gadu. Junior vecums ir līdz 21 gadam ieskaitot. Andžejs savu vārdu vēl pateiks. 2010. gadā trakais Maksims Bogdanovs ieguva bronzas medaļu pasaules junior čempionātā. Ļoti tuvu bija arī zeltam, līdz pat pēdējam braucienam. Tajā gadā, atcerēsimies, Maksims Bogdanovs Latvijas gada balva sportā nominācijā par labāko tehniskajos sporta veidos tika atzīts par labāko. Ir viņš šeit tribīnē, kaut kur katrā ziņā bija manīts un skatās sacensības. Nu, žēl, ka traumas dēļ viņam šī sezona, diemžēl, jau ir beigusies. Neiet pēdējos gados, Maksam. Nu, jācik, ka tā melnā josta būs garā, bet tagad skatāmies 12. Braucienu. Andžejs Lebeģevs pa ārmalu izvirzās otrajā pozīcijā un iebrauc kā pirmais otrajā līkumā. Andžejs Lebeģevs ir brauciena līderis, Girudskis pagaidām trešajā vietā. Otrais šajā braucienā ir Maks Dilgers. Andžejs Lebeģevs palielina savu pārsvaru. Patiesībā konkurentiem izreikšu nav nekādu. Ja Andžiks pats nepieļauj kādu kļūdu, tad panākt viņu nevar neviens. Nav vienkārši šeit, šajā braucienā tādu spīdveisti, kuri varētu ātruma ziņā tikt līdzi Andžejam Rebeģevam. Girudskis cīnās par trešo vietu. Ļoti sīvi cīnās par trešo vietu ar Robertu Miškovjaku. Roberts Miškovjaks brauc bez punktiem pagaidām. Nu, Gera, turies, vēl pēdējais aplis, vēl pēdējais līkums. Ai, mazlietiņi kļūdēni iebrauca Gera pēdējā līkumā. Vai noturēs notur trešo vietu? Bravo gan Lebeģevam, gan arī Girudskim. Otrajā vietā finišē Dilgers, bet Andžejs Lebeģevs iepriecina publiku. Lieliski šo braucienā aizvadīja mūsu 17 gadus vecais speedway talents. Skaista un pārliecinoša uzvara Andžejam Lebeģevam. Un bez punktiem paliek Roberts Miškovjaks šajā braucienā. Un malacis, protams, arī Gera. Skatāmies no starta, kā Lebeģevs aizbrauca uz ārmalu. Nu, iekšmalā viņš tur nedrīkst ielīst, viņam tur nebija kur palikt. Un pēc tam pārkārtojās uz iekšmalu, izejā jau. Ieguva pātrinājumu un aizbrauca garām. Apsteidza tieši līkumā iejā Maksu Dilgeru. Tālākais bez variantiem visiem Andžeja Lebeģeva konkurentiem šajā braucienā.
Tad nākamais brauciens, kurš būs ļoti, ļoti interesants. Ne tāpēc, ka 13, bet tāpēc, ka ļoti interesants. Tajā Ļebeģevs, pirmais starta celiņš, viņam 7 punkti. Tobias Bušs, otrais starta celiņš, viņam 8 punkti. Grigoris Lakuta, trešais starta celiņš, viņam arī 7 punkti. Tāpat kā Ļebeģevam, 3 no līderiem, plus Kenny Larsens no Dānijas, kuram 3 punkti, viņam 4. Starta celiņš. Jā, Tobiasam Bušam 8 punkti, ja kāds būtu pateicis, ka pēc 3 braucietas sērijām Tobias Bušs būs līderis. Nu, tad šo cilvēku apsaukāt, viņam pateikt, ka tu vispār spīdvēju nekad mūžā neesi redzējis un neko nesaproti, kas te notiek. Bet tā tas ir. Nē, nu Tobias Bušs, protams, ir labs braucējs, kā jau minēja 2010. Gada Vācijas čempionāta bronzas medaļas ieguvējs, bet nu tomēr viņa matašanās šobrīd pirmajā vietā ir pārsteigums. Pa 7 punktiem, kā minēja Ļebeģevam, ir Lagūtam un arī Alešam Drimlam. 6 punkti ir Girūckim pašai Zungotam un 3 braucējiem ir pa 5 punktiem Karpovam, Podžukam un Šķepaņakam. Viņi ir starp līderiem, bet nu, šajā braucienā tiekas 3 no līdera grupas. Bušs, otrais starts celiņš Vācu motobraucējām un viņam 8 punkti, pa 7 punktiem Ļebeģevam un Lagutam un Kenny Larsenam no Dānijas 3 punkti. Pirmo posmu Kenny Larsens labi aizvadīja, 8 punktus sakrāja un ir, nu, ja negluži līderu grupā, tad starp labākajiem, bet nu tagad visa uzmanība startam. Ļebeģevs lieliski aizbrauc no pirmā starta celiņa un izvirzās vadībā. Nu, tagad Ļebeģevs vai Lagūta? Lūk, kāds jautājums. Grigorijs Lagūta pa ārmalu cenšas tik garām Andžejam Ļebeģevam, bet vēl netiek. Vēl netiek. Tagad pārkārtojas Lagūta ļoti meistarīgi uz iekšmalu, bet Ļebeģevs atkal tiek garām Lagūtām. Fantastiska divcīņa starp Lagūtu un Ļebeģevu. Vēlreiz Lagūta priekšā un Ļebeģevs otrais. Skaists brauciens, skaista cīņa starp Lagūtu un Ļebeģevu. Nu, jāpaskatās katram gadījumam, kurš ir trešais. Kenny Larsens ir trešais un līderis Bušs pagaidām brauc bez punktiem. Ļebeģevs nepadodas, pēdējais aplis. Lagūta, Ļebeģevs. Nu, tagad gan laikam Lagūta aizbrauc. Tagad laikam aizbrauc. Pēdējais līkums un tajā vairs Ļebeģevs neko neiespējas izdarīt, bet vienalga bravo mūsu jauneklim. Griša uzvara, Ļebeģevs otrais un Larsens trešais šajā braucienā. Skaisti, tas bija skaisti un patiešām var paspiest roku viens otram. Var apsveikt viens otru ar skaistu braucienu. Kādreiz, kad Ļebeģevs tikko sāka pirmo sezonu brauc, viņi ar Grišu šad un tad vienā pārī brauca. Un, protams, ka Lagūta ļoti daudz, ko Ančikam ir iemācījis. Skatāmies vēlreiz. Lielisks starts padevās abiem. Gan Ļebeģevam, gan Lagūtam, bet nu, Ančiks mazliet ātrāk iebrauca pirmajā līkumā. Un tāpēc arī kļuva par līderi pēc pirmā līkuma. Nu, jā, skaists, patiešām skaists brauciens un Grigorijam Lagūtam tagad 10 punkti, viņš kļūst par šā posma līderi. Skatāmies Lagūtas manevru ārmala un tagad skatāties. Ļebeģevs vēl ir līderis, bet pēc tam nākamajā līkumā uz iekšmalu ļoti šauri iebrauc Lagūta un izspiež vēl tālāk uz ārmalu. Ļebeģevu, kurš gan izejā tik un tā tiek garā, bet nākamajā līkumā Lagūta atkārto savu manevru un pēc tam jau vairs Ļebeģevs viņam līdzi netiek. Skaista divcīņa. Nākamais 14. Brauciens Andrejs Karpovs, pirmais starta celiņš. Viečeslavs Girūckis Gera, otrais starta celiņš. Žegožs Zengota, trešais un Tomāš Suhaneks. Ceturtais, nu arī solās būtu ļoti interesanta cīņa. Arī šeit Girūckim 6 punkti. 6 punkti arī Zengotam. 5 punkti Karpovam. Nu, vienīgi Suhanekam ir tikai 3 punkti, bet tas jau vēl neko nenozīmē. Līderis Bušs, atcerēsimies iepriekšējā braucienā, palika vismēr bez punktiem. Atveda 0 līdzi, 8 punkti, tā arī paliek viņa reitinā.
kā īpaši nebrīnīsimies, ja pēc šajā braucienā uzvarēs Suhanskis. Bet nu, neprognozēsim, bet skatīsimies. 14. Brauciens. Karpovs, Zengota, Suhaneks un Girodskis zīv Ivar Girodskim. Otrais starta celiņš. Ai, mazlietiņ iebuksēja startā, Gera. Un žēl, protams, žēl, un līdz ar to viņš paliek ceturtais. Bet, nu, jādzenas pakaļ, jāmēģina apsteigt konkurenti. Gaidām joprojām ceturtajā vietā Girūtskis, bet, nu, līder pozīcijā diezgan stabili Andrejs Karpovs. Karpovs pagaidām ir pirmais, otrais Suhaneks. Suhaneks cīnās par otro vietu ar Zengotu. Zengota aizbrauc garām. Otrajā vietā izvirzās Zengota, Suhaneks trešajā pozīcijā. Girūtskis ceturtais. Un izskatās, ka ceturtais arī paliks, jo šis jau ir pēdējais aplis diezgan tālu. Tālu Girūtskis. Nē, trešais būs Girūtskis, jo izstājas Suhaneks. Suhaneks grūti man pateikt, kāpēc viņš izstājas. Pats ceļiņš, jā, izdaug līdz bedrītes grūti. Fiziski ir grūti veikt braucienu. Vienu punktiņu Gera tomēr atved, un tas ir ļoti, ļoti labi. Karpovam trīs punkti šajā braucienā. Zengotam divi un viens punkts Girūtskim, kurš paliek līderu grupā. Nu, Suhaneks diem žēlbas punktiem. Andrejs Karpovs, Sekrānos, Červonogradas speedway audzēknis. Nu, viens no vissenākajiem un zināmākajiem Ukrainas speedway centriem. Červonograda pašā rietuma Ukrainā pie Polijas robežas. Tur starp citu notiek diezgan regulāri. Arī starptautiskas sacensības, arī Eiropas junioru čempionāta pusfināls tur. Šogad, piemēram, risinājās. Skatāmies šā brauciena startu. Karpovs aizbrauca uzreiz, tā teikt, bez variantiem. Bez jebkādiem variantiem. Nu, tālāk bija varianti tikai cīņā par pārējām vietām, par otro, trešo vietu. Karpovs neviens vairs nespēja panākt, neviens viņam nespēja pietuvoties. Nākamajā 15. Braucienā Alnešam Drimlam būs pirmais starta ceļiņš. Otrajā būs Kjasts Podžuks. Trešajā Roberts Miškovjaks un ceturtajā Tomašs Gapiņskis. Eiropas vicečempions Tomašs Gapiņskis, kura rēķinā ir pagaidām tikai 4 punkti pēc trim braucienu sērijām. Gapiņskim kā ēst, vajag uzvaru šajā braucienā. Podžukam arī vajag, Drimlam arī vajag, lai paliktu pirmajā vietā kopvērtējumā. Miškovjakam arī vajag, viņam arī tikai 4 punkti. Visiem kaut ko vajag. Tā tad būs ļoti Jāstam Podžukam otrais starta celiņš. Viņam zīves ievēra šajā braucienā. Pirmais starta celiņš šajā braucienā ir Alešam Drimlam. Česijas līdzās līderiem. Kā minēja, viņam ir divreiz Eiropas čempionātos brona. Vienreiz sudrabs. Viņam pietrūks tikai zelta. Turklāt viņš ir trīskārtais Eiropas čempions pāru braucienās. Arī šādi čempionāti patīk. O, Tomas! Jās Podžuks pa iekšmalu centās tik garām, bet neizdevās viņam tik garām līderim. No, vēl vairāk viņam tagad pietuvojas un aizbrauc garām arī. Jā, arī aizbrauc garām Miškovjaks, brauciena līderis. Šajā ir Drimals, Miškovjaks Podžuks, tāds ir pirmais trīnieks. Nu, ceturtais ir Gapiņskis. Eiropas visu čempions tikai ceturtajā pozīcijā. Nu, patiesībā šā brauciena dalībnieku sastāvs ir tik līdzīgs, ka te jebkurš varēja būt pirmais, jebkurš varēja būt ceturtais. Nu, pašai situācija tāda, ka Podžuks ir trešais, Drimals ir pirmais. Un tagad pārmalu mēģina veikt apdzīšanas manevru. Miškovjaks pārkārtojas uz iekšmalu, pietuvojas
Pietuvojas trimdam vēl viens Miškoveka mēģinājums. Tieši tāds pats, no Armāls pārkārtojoties uz iekšmelu, bet nē. Neiedots viņam trimdam pietuvoties pēdējais līkums un izskatās, ka Drīmals šajā braucienā atvedīs trīs punktus. Jā, Drīmals pirmais šajā braucienā, otrais Miškoveks un trešais Podžuks. Bez punktiem paliek Kapiņskis. Tas arī ir diezgan negaidīti. Pa 10 punktiem tagad ir Alešam Drīmlam un Grigorijam Lagutam. Nu, ja, beigās nosakot godalgotās vietas vienam vai vairākiem braucējiem būs vienāds punktu skaits, tad notiks papildu braucieni. Kā 20 braucieniem varbūt to viss nebeigsies. Nu, šeit likās, ka ir tā iespēja tik garām Drīmlam. Vai nu Miškoviekam, vai nu Podžukam, bet nu ļoti ātri savāca motociklu. Drīmals ļoti ātri atkal atgriezās pareizajā trajektorijā un līdz ar to, protams, konkurentiem vairs nekādu variantu nebija. 16. Braucienā pirmais starta celiņš būs Maksam Gregoričam, kuram pagaidām nav neviena punkta. Otrajā celiņā būs Mihāls Šķipaņaks, viņam ir 5 punkti. Trešajā Maks Pilgars no Vācijas, viņam 2 punkti. Un ceturtajā Martins Maleks, kuram arī nav neviena punkta. Nu, arī sava veida interesanta cīņa. Gregorič Maleks, nu, kāds no viņiem pirmos punktus noteikti gūs. Jautājums tikai cik. Kas attiecas uz Šķipaņaku, tad viņam 5 punkti. Un viņš uzvaras gadījumā var arī pirms pēdējās brauciena sērijas iekļūt līderu grupā. Pagaidām pa 10 punktiem ir Lagutam un Drīmlam. Viņi ir līderi, 9 punkti ir Ļebiģevam, 8 punkti ir Tobiasam Bušam, 8 punkti ir arī Zengotam, 8 punkti arī Andrejam Karpovam. Tas ir no tiem braucējiem, kuriem ir veikuši 4 braucienus. Pa 5 braucieniem katram. Pēc schēmas katrs pret katru pareizē tieks. Nu un pēc tam arī punkti summējas, un kuram visvairāk tas arī uzvar. Bet kā jau minēju, ja vienāds punktu skaits nosakot godalgotās vietas, tad būs papildu brauciens vai varbūt papildu brauciens. Pagaidām uz to pusi mazliet arī vēl. Un no starta lieliski aizbrauc Šķipaņaks. Un arī izvirzās vadībā. Otrajā pozīcijā Dilgers pagaidām. Gregorič var teikt, ka gandrīz nebrauc. Un Maleks trešajā vietā. Un diezgan izvietojušies jau braucēji. Tur cīņa bija pirmā apļa otrajā līkumā. Nu, tagad Maleks jau pa ārmalu mēģina kaut kādā veidā pietuvoties Dilgeram, bet neizdodas. Nu, Gregorič vienkārši brauc, tāpēc, ka jānobrauc līdz beigām. Tā kā Sloveni, domāju, mēs varam droši ierakstīt nulīti. Nu, protams, ja kāds no pirmajiem trim izstāsties, tad ir Gregoričam tiks uzdāvināts kāds punktiņš, bet pats viņš neko iegūt vairs nevar. Mums tik smaga celiņa nevar Gregoričs pabraukt. To var skaidri redzēt. Tātad, Mihāls Šķipaņaks uzvar un iebrauc līderu grupā. Otrais šajā braucienā bija Maks Dilgers. Un trešais Martins Maleks, kurš iegūs savu pirmo punktu šajās sacensībās Eiropas čempionāta otrajā pusfinālā. Skatāmies startu, jau no starta Gregoričs patiesībā atpalika. Jau tas viņam uzreiz. Tas uzreiz viņa atmeta uz 4. Pozīciju, bet nu, šeit spēkošanās par otro vietu. Par pirmo vietu patiesībā nekādas spēkošanās nebija, jo Mihāls Šķipaņaks uzvarēja ļoti, ļoti pārliecinoši. Tātad pirms pēdējās brauciena sērijas mums ir divi līderi. Lagūta un Drīmuls, viņiem pa 10 punktiem. 9 punkti ir Ļebeģevam, viņš pašreiz ir trešajā pozīcijā. Un pa 8 punktiem ir Karpovam, Šķipaņakam, Zengotam un Bušam. Sen neesam ciemojušies slēgtajā parkā.
tagad paciemosimies, paskatīsimies, kas tur notiek. Nu, nekas jau tur īpaši nav mainījies. Tās pašas sejas, Tomaša Gepiņska brigāde redzam. Vienīgi mainījies tas, ka izredzes iekļūt trīniekā vai uzvarēt ir stipri dažādas. Patiesībā pašreiz seši motobraucēji reāli var cerēt uz uzvaru šajā fināla posmā vai uz vietu pirmajā trīniekā. Pa 10 punktiem ir Lagūtam un Trimlam, 9 punkti Ļebeģevam un trim motobraucējiem ir pa 8 punktiem Karpovam, Šepaņakam un Bušam. Patiesībā nu, pat pārspēja gaidīto šis posms ar savu cīņas spraigumu, ar pārsteigumiem. Pirmkārt jau Bušs, pirmkārt tomēr Girucis, kuram ir 7 punkti pēc 4 braucienu sērijām un pēdējā brauciena sērijā nu, viņam ļoti interesants brauciens. Ja viņš tajā izcels pāris punktus, tad būs ļoti interesanti. Tad mēs arī redzam pašais klubplānā. Nē, tas nav. Girucis, tas manuprāt, būs šeit lūks. Tur tālākajā plānā bija nu, jaunomaina, jāuzliek jauna riepa aizmigurēja Britenim, tas arī saprotams. Ka ļoti interesanti. Jā, nav varbūt visi labākie Eiropas motobraucēji šeit, bet nu, tomēr piekatīsiet arī tie, kas piedalās, nu, viņi to lietiņu prot. Viņi prot padarīt šīs sacensības ļoti aizraujošām, ļoti interesantām. Cerēsim, jā, ka nākamgad Daugavpilī atkal būs Grand Prix posms, kur visas pasaules elite piedalīsies. Un tas būs iespējams, protams, ja būs atbalsts, arī valsts atbalsts, tieši tāpat, kā tas ir motocrossam Grand Prix sacensībām ķegumā. Tomēr nākamgad Latvijas Speedways svin 50 gadus. Apaļa liela jubileja un šajā laikā ir izauguši vairāki pasaules līmeņa braucēji. Jā, Spodžuks mūsu ekrānos. Jā, viņš arī cer un vēl var būt teorētiski, vismaz trīniekā. Nu, 6 punkti gan viņam ir tikai pēc 4 braucienu sērijām. Tas ir krietni mazāk nekā Kjass cerēja, jo pirmajā posmā viņš sakrāja 9 punktus. Ja pēdējā braucienā ir jāuzvar, lai šādu rezultātu atkārtotu, lai paliktu līdera grupā kopvērtējumā. Kā jau minēju, vēl divi posmi. Un tie būs nemazāk spraigi, nemazāk interesanti, bet skatos, ka trekā parādās jau nākamā 17. Brauciena dalībnieki. Un pirmais starta ceļiņš būs Kenny Larsenam no Dānijas, otrais Žegušam Zengotam Polija, trešais Martinam Malekam Čehija un ceturtais Robertam Miškovjakam no Polijas. Nu, Miškovjaks Zengota. Divi poļu motobraucēji, divi cieņi ir garantēti. Viņi abi ir starp līderiem. 8 punktu Zengotam, 6 Miškovjakam. Skaidrs, ka viņi divi cieņi būs uzmanības centrā. Zila un Zelta Ķivera. Otrais un ceturtais starta celiņš. Pirmām kārtām sekojam viņiem. Bet nu, nebūs statists arī Kenny Larsens. Un arī Maleks, kurš iepriekšējā braucienā gan tikai atveda savu pirmo punktu šajā otrajā fināla posmā. Bet nu, arī Maleks nebūs nekāds statists šajā braucienā. 2006. gada Čehijas junior vicečempions. Šeit Zila Ķivera, tātad tas ir Žegošs Zengota. Pamazām atgriežas savā iepriekšējā līmenī. Viens no spēcīgākajiem polijas junioriem, bet tas nozīmē, ka arī viens no spēcīgākajiem junioriem pasaulē. Tur var būt vienlīdzības zīme, jo mums droši. Bet, nu, kā jau minēju, pagājuši sezonu diezgan smagu gurna kaula traumu. Viņš guva vesels 5 mēnešus bija spiests izlaist. Protams, ka tas viņu izsit no ierindas. Protams, ka tas apturēja viņa augšupeju, viņa izaugsmi. Zengotam gala galā ir vēl pietiekami maz gadu, lai viņš varētu daudz ko atgūt. Viņam ir tikai 24, tāpēc 29. augustā palika. Īstais vecums viņam vēl priekšā. Uzmanību 17. braucienam.
tiesnes regulē, lai viss cieši apmēram 10 cm tālumā no statulē. Tā būtu lielisks starts Kenī Larsenam, bet no 4. Celiņa vēl labāk aizbrauca Miškoviaks. Miškoviaks vadībā, otrajā vietā izvirzās, protams, Gota. Un Kenī Larsen 4. Pozīcijā un Maleks brauc malā. Maleks brauc malā. Lielisks starts Miškoviakam, lielisks brauciens Miškoviaka izpildījumā. Otrajā pozīcijā. Nē, Maleks otrajā pozīcijā. Es atvainojos, Maleks ir otrajā pozīcijā un trešajā. Larsen Zengota izstājas. Zengota motocikla defekta dēļ, diemžēl, izstājas. Viens no līderiem, diemžēl, šajā braucienā saņem neko. Protams, jau no priekšējā citu ciferi, tad tā, tas būs nav nekas. Tas kaut kas vairāk nekā nekas un kādrīz izstājas. Labi, ka tikai pēdējā līkumā motociklis pieviļ Kenī Larsenu, tā ka vismaz vienu punktiņu viņš šajā braucienā atved. Bet uzvar Miškoviaks un viņa reiķinā pašreiz ir 9 punkti. Tuplānā Roberts Miškoviaks šo sezonu ļoti labi startē Ļubinas komandas sastāvā, viens no līderiem tajā. Arī Daugavpilī salīdzinoši nesen, kad Ļubinu uzvarēja šeit. Viņš arī brauca ļoti, ļoti sekmīgi. Nākamais 18. Brauciens. Pirmais starta celiņš Maks Gregoričs, Slovēnija. Otrais – Andrejs Karpovs, Ukraina. Trešais – Andžejs Lebeģevs, Latvijā, viens no līderiem. Un Aleš Drimols, 4. Starta celiņš, Eiropas čempionāta līderis. Kopvērtējumā pašreiz viens no līderiem arī šajā posmā. Viņam 10 punkti, tāpat kā Lagutam Lebeģevam 9 punkti. Un 8 punkti Karpovam, tā kā 3 no līderiem plus Gregoričs, kurām pagaidām neviena punkta nav, mēs viņu redzam tagad tuplānā. Nu, viņam diezin, vai šajā braucienā arī kādu punktu izdosies atvest. Protams, ja kaut kas tāds nenotiek, ja kāds neizstājas, un tomēr tehnika kādreiz mēs pievienot. Aleš Drimols tuplānā ļoti svarīgs brauciens gan viņam, gan Lebeģevam, gan Karpovam. Karpo redzējām Lebeģevam trešais starta celiņš, balta ķivere viņam. Lūk, mēs viņu tūplānā arī redzam. 17 gadus vecais Latvijas speedway talants. Iespējams, viens no lielākajiem Latvijas speedway vēsturē. Jā, varam atcerēties Sergeju Dānu, Vladimiru Rībnikovu, Juri Braucēju varam atcerēties, Itāliju Matvēju varam atcerēties, vēl daudz talantīgus braucējus. Bet nu, tāds talants kā Lebeģevs tāds ļoti sen nav bijis. Viņi iebuksēs tātā Lebeģevs, bet ļoti labi aizbrauc pēc tām. Un pagaidā viņš trešais. Drimols izvirzās vadībā. Drimols vadībā šajā braucienā. Mēģina Karpovs tikt garām. Lebeģevs savukārt mēģina tikt tuvāk Karpovam. Nu, protams, ka Gregoričs tālu atpaliek. Viņu neņemam vērā šobrīd. Drimols, Karpovs, Lebeģevs. Tās ir pirmais trīnieks. Protams, ka krietni pieredzējušāki. Par Drimlu nerunāsim arī Karpovs nekā Lebeģevs. Nu, Andžejs mēģina tikt garām. Karpovam pa iekšmalu tagad vēl neizdodas. Pēdējais aplis. Vēlreiz iekšmalā brauc iekšā Lebeģevs un gandrīz. Bet gandrīz neskaitās arī speedwayā. Drimels, Karpovs un Lebeģevs. Diezgan riskants manevrs iebraucot iekšmalā. Nu, neizdevās šoreiz Aģikam, bet vienalga bravo. Malacis cīnījās līdz beigām. Darīja visu, ko varēja. Nu, šoreiz nesanāca. 3 punkti Drimlam. 2 punkti Karpovam, 1
punkts Lebeģevam, Karpovam un Lebeģevam tagad ir pa 10 punktiem, 13 punkti Drimlam un ja savā braucienā uzvarēs arī Grigorijs Laguta, tad mums ir garantēts papildu brauciens par pirmo vietu otrajā fināla posmā. Bet Lagutam savā braucienā vēl jāuzvar. Nu, redzam, starts nesanāca Lebeģevam. Starts galīgi nesanāca, iebuksēja. Nu, nevēlta Spidvejs tā rūpīgi izvēlās to starta vietu. Pēc tam gan turpinājums nebija slikts, bet pa iekšmalu viņš netika garām Karpovam. Un kamēr Lebeģevs mazliet aizkavējās iekšmalā, tikmēr pa ārmalu Drīmals aizbrauca garām Karpovam. Un patiesībā viss šajā braucienā pa lielam arī beidzās. Kaut gan Andžejs cīnījās līdz galam, cīnījās līdz pēdējiem metriem. Darīja, ko varēja, bet palika šajā braucienā trešajā pozīcijā. Tas arī nav slikti. Tas arī ir labi. Plus 10 punkti kopvērtējumam. Nekāda vaina. Pēc tam redzēsim, kāda būs situācija pēc diviem posmiem. 19. Brauciens. Kjass Podžuks, pirmais starta celiņš. Tobias Bušs, otrais. Vjačeslavs Girūckis, trešais. Mihāls Šķepaņeks, ceturtais. Visi četri no līderu grupas. Un vai cik tas banāli skanēt, bet arī šajā braucienā jebkurš var būt pirmais, jebkurš var būt ceturtais. Un tas nebūs nekāds pārsteigums ne pirmajā, ne otrajā gadījumā. Girūckim ir 7 punkti Bušam. 8 punkti Šķepaņekam, 8 punkti un Podžukam 6 punkti pirms šā brauciena. Kjass Podžuks, Sarkan Tiver, pirmais starta ceļš. Vēl šis un vēl viens brauciens un tad jau redzēsim, vai būs nepieciešama papildu brauciena. Vai vismaz viens papildu brauciens. Un tad arī redzēsim, kāds būs kopvērtējums. Sarēķināsim, kāds būs kopvērtējums pēc diviem posmiem. Protams, būs arī krāšņa ar salūtu pavadīta apbalvošanas ceremonija. Šeit arī Latvijas Motorsporta federācijas prezidents Tobias Garskis ir klāt. Arī apbalvos labākos. Otrā fināla posma dalībniekus Podžuks ļoti labi aizbrauc no starta. Bet sarkanais karogs, tas nozīmē, ka kaut kas tur nenostrādāja startā. Starta mašīna varbūt nevienmērīgi lents aizgāja uz augšu. Nu, grūti man teikt, varbūt, ka nevienmērīgs starts bija. Paskatīsimies atkārtojumā, kas tur īsti notika. Jā, skaidrs, bija nevienmērīgs starts. Bija nevienmērīgs starts, vainīgs, bet nebūs diskvalificēts šajā gadījumā Mihāls Šķepaņeks. Visi četri stāsies uz starta. Ļoti stingri tiesneši pēdējā laikā skatās, lai visi vienādi, lai visi reizē aizbrauc no starta. Ja kāds nozog startu, nepārkāpjot noteikumus. Tik un tā brauciens tiek apturēts un pēc tam tiek atkārtots ar visu četru spīdveista piedalīšanos. Nu, ja tu izdari falšu startu, proti, kad iedegas sarkanā zaļā gaisma pirms starta, pēc tam, ja tu pieskaries starta lentām, nu, tad atvaino, pats esi vainīgs un paliec malā. Vēlreiz visi četri stāsies pie starta lentām un vēlreiz galvenais tiesnesis Vojcehs Grodzkis no Polijas dos startu. Meitenes mūsu ekrānos, arī viņas piedalījās, nu, vai šajā, vai iepriekšējā reizē konkursā par Miss Speedways. Vēlreiz 19. Brauciens. Savās starta vietās jau ir gan Šķepaņeks, gan Bušs. Tagad piebrauc arī
Girotskis un Poģuks. Poģukam pirmais staticeniņš, Girotskim trešais attiecīgi sarkana un balta ķivara. Protams, ka mūsu uzmanība pirmām kārtām savējiem, mūsējiem, tikai pēc tam pārējiem. Tam. Viss kārtībā. Viss ir gatavs. Tūdaļ būs starts. Lieliski! Lieliski aizbrauc no starta Kjas Poģuks. Šoreiz viss ir kārtībā. Girotskis diemžēl. Pagaidām ceturtais, bet Kjas Poģuks pārliecinošā vadībā. Ļoti pārliecinošā vadībā jau pēc pirmā apļa. O, bravo, bravo! Un tagad lieliski arī Girotskis izjūtās otrajā pozīcijā. Girotskis otrais, tā kā Latvijas motobraucēja pirmajā, otrajā vietā šajā braucienā. O, Gena turies, viņam pakaļ Dzenas Šepaņaks. Arī viens no līderiem, bet nu, Girotskis jau ir pierādījis šovakar, kā viņš var būt līdzvērtīgs konkurents Eiropas čempionāta. Finālā, nu tagad gan par tālu aizbrauca ārmalā Girotskis, un, protams, ka Izatos Šepaņaks viņam pietuvojās vēl pēdējais aplīs, gara pa iekšmalu ļoti labi. Un tagad pēdējais līkums, Poģuks pirmais, tur, kā saka, nav variantu, Girotskis noturēs otro vietu, noturēs, jā, gara otrais, bravo! Manuprāt, gara otrais, bet nu pagaidīsim tiesnešu paziņojumu. Bez punktiem šajā braucienā paliek Bušs. Pēdējos divos braucienos vācietim nulle. Manuprāt, Girotskim divi punkti un līdz ar to viņam deviņi. Poģukam trīs arī kopā deviņi un viens punkts Šepaņakam arī kopā deviņi punkti. Bet nu, trīniekā viņi izskatās, ka netiks. Ļoti labi. Girotskis tagad nobrauc šeit riņķīt pa stadionu. Publika ceļas kājās aplaudē. Gera to ir pelnījis. Es domāju, ka viņš sagādāja vispatīkamāko pārsteigumu. Tas, ka Poģuks, tas, ka Ļebiģevs, viņiem jābūt starp līderiem šajā posmā, to mēs gaidījām. Poģuka finišu redzam atkārtojumā. Bet tas, ka Girotskis būs starp labākajiem, ka viņš savāks deviņus punktus, un domāju, tas tomēr visiem ir ļoti, ļoti patīkams pārsteigums. Un tas ir labi. Tas nozīmē, ka mēs ar šo braucēju varam rēķināties. 20. Iespējams, ka pēdējais brauciens. Iespējams, ka tomēr vēl ne. Gapiņskis. Pirmais starta celiņš. Tomāš Gapiņskis no Polijas. Grigorijs Lagūta. Otrais starta celiņš. Trešais Tomāš Suhaneks. Un ceturtais Maks Dilgers. Ja Lagūta šajā braucienā uzver, tad būs papildu brauciens par pirmo vietu starp Lagūtu un Alešu Trīmlu. Viennozīmīgi, tad abiem būs pa 13 punktiem. Tālāk pagaidām nereiķināšu, paskatīsimies, kas tur tālāk var sanākt. Nu, Dilgers nevar iejaukties cīņā par piedestālu. Gapiņskis par lielu pārsteigumu arī ne, viņam 4 punkti šobrīd tikai, tāpat kā Dilgeram. Nu, un tikai 3 punkti Suhaneka. Tā kā tikai un vienīgi Lagūta vēl var panākt Trīmlu un var noorganizēt mums papildu braucienu, divu cīņu, dueli par pirmo vietu. Lagūta un Trīmls. Lai tā notiktu, Lagūtam vispirms jāuzver šajā braucienā. Tas nebūs vienkārši, jo Dilgers, Gapiņskis, Suhaneks, visi trīs. Kaut arī īpaši daudz punktu nav savākuši, visi trīs ir ļoti, ļoti spēcīgi spinisti. Šajā braucienā ļoti daudz. Kas šīsies 4 rūtiņas ir tukšas punktu summā, proti
Dilgera, Gatinska, Suhaneka un Lagutas Rūdi. Pēdējā runa. Pirmajiem trim noteikti pēdējā. Lagutam varbūt vēl ne. Varbūt vēl ne. Grigoriem Lagutam otrās starps celiņš. Mēs redzam planā. Viņam zila starps ķivere. Lagutā izbrauc vadībā, un vēl pēc pirmā līkuma ir metrus 10 visiem priekšā. Ja Lagutam pats nesastrādā kāds brīnums, tad neviens no viņa konkurentiem jau kādiem brīnumiem šeit nav spējis. Otrajā pozīcijā pašreiz ir Gapiņskis, sarkanķivere, un trešajā pozīcijā ir dzeltenā krāsa Maks Dilgers no Vācijas. Tas ir šobrīd. Lagūta pārliecinošā vadībā. Mums ļoti reāli draud papildu brauciens par pirmo vietu starp Gapiņski un starp atvainojos Lagūtu un Alešu Drīmlu. Nu, tad būs tas līdzīgs saldējiem ēdienam pēc ļoti labām sātīgām pusdienām. Lagūta vadībā. Gapiņskis otrais, Dilgers trešais un var teikt, ka nobrauc malā. Suhaneks, var teikt, ka nobrauc malā Suhaneks. Finiš Grigorijs Lagutā. 13 punkti. Mums būs papildu brauciens par pirmo vietu. Gapiņskis finišē otrajā vietā. Dilgers trešajā. Nu, tas neko daudz nemaina. Viņi neko daudz, atklāt sakot, neiegūst. Bet pa 13 punktiem ir Lagutam un Drimlam. Viņi brauks par pirmo vietu un vēl pa 10 punktiem ir Lebeģevam un Karpovam. Tā kā patiesībā mums draud divi papildu braucieni, viens par trešo vietu un viens par pirmo vietu. Nu, tie punkti papildus, kas būs izcīnīti papildu braucienos, tie kopvērtējumā, protams, nesummējas. Summējas šie punkti, kas ir iegūti tagad. Pēc 20 braucieniem. Katrs aizvadīs pa 5 braucieniem. Tie, kas nāk klāt, tie būs plus, plus 3, plus 2, lai nu kā. Bet kopvērtējumā tiek summēti šie punkti, kas ir tagad. Papildu brauciens par pirmo vietu. Papildu braucieni par tiešo vietu nebūs, jo Andrejs Karpovs no Ukrainas atteicās tajā piedalīties. Tomēr tā kritiena sekas ir manāmas. Un mēs varam apsveikt Andžeju Lebeģevu mūsu 17 gadus veco spīdvejistu ar trešo vietu otrajā fināla posmā. Daugavpilī, nu tas ir noteikti lielākais panākums viņa karjerā, bet mēs redzam tagad Grigoriju Lagūtu, viņš startēs no 4. celiņa, no 1. celiņa Aleša Drīmals startēs. Viņam abiem pa 13 punktiem un viņu papildu braucienā noskaidrosies, kurš kāps uz goda piedestāla augstākā pakāpiena, kurš uz otrā, uz trešā kāps Andžejs Lebeģevs, tas ir zināms jau un nevar vienkārši neuzslavēt Kjastu Podžuku. Viņam 9 punkti, nevar neuzstāvēt Geru. Jačeslav Girūcki, kurš arī ieguva 9 punktus, aizvadīja manā skatījumā vienu no savām labākajām, ja ne labāko, sacensību pēdējo vismaz 3-4 gadu laikā. Tas ir ļoti labi, tas ir ļoti labi, tas priecē. Grigorijs Lagūta jau ir ieņēmis savu vietu startā. Gaidām Čehu Alešu Drīmlu. Nu, lieki teikt, ka viņš saglabā pirmo vietu kopvērtējumā. Viņš pati palielinājis savu pārsvaru. Pie kopvērtējumā mēs vēlāk atgriezīsimies. Redzam slēgtā parkā Alešu Drīmlus. No tā brīža, kad tiesnesis izsauc uz startu braucējus, viņiem tiek dotas 2 minūtes. 2 minūtes, lai ierastos nevis lai izbrauktu vienkārši trekā, bet lai ierastos pie starta lētā, starta vietā. Ja tu nokavē, tad tu nokavē. Tad tu netiek, tad tu nestartē. Nu, Drīmals paspēja. Drīmals paspēja, nu būtu dīvaini, protams, viņš nepaspēja otrais starta celiņš, viņam atvainojies nevis pirmais. Nu, man liekas, ka izlozē bija pirmais, bet, nu labi, galu galā tam tik principiāls nozīmes nav. Otrais starta celiņš Drīmlam un ar 4. Lagutam. Papildu brauciens par pirmo vietu. Otrajā Eiropas čempionāta fināla posmā Grigorijs Lagūta kā raķete aizbrauc no starta. Un atklāt sakot, es neticu, ka Drimlam ir kaut mazākās
izredzes grišu šajā mototrekā panākt. Pagājušā gada Eiropas čempions Grigorijs Laguta toreiz papildu braucienā Rovnā. Viņš pārspēja Gapiņski, viņiem abiem vienāds punktu skaits, abiem bija jāpiedalās papildu braucienā. Nu, Drīmuls, var teikt, atsakās no cīņas, viņš izstājas. Praktiski viņš nobrauc malāk, nu, bet Grigorijam Lagutam jānobrauc līdz galam. Jānobrauc līdz galam, lai uzvarētu, lai pieliktu punktu uzvarēt. Nu, pēdējais aprins palika Grigorijam un skaidrs, ka viņš to veiks vienkārši priecējot publiku, braucot uz pakaļ, uz aizmugurējā riteņa taisnēs, jo nav jēga viņam. Censties braukt pats iespējas ātrāk, tāpēc, ka viņa konkurence jau tur un zālītē treka malā sapratis, ka nekādu izredzi pret Lagutu viņam nav. Grigorijs Lagutā pašreizējais Eiropas čempions uzvar otrajā finālposmā. Un nākamajos divos, kas notiks Horvātijā un Čehijā, viņš droši vien nepiedalīsies. Šeit viņš ar wildcard, kā jau es minēju, startē, bet nu tik un tā uzvara viņam ir. Viņš apliecina, ka viņš Eiropā ir viens no top motobraucējiem, tā tas arī ir. Un iespējams, ka nākam sezonu viņš piedalīsies arī Grand Prix pasaules seriālā, pasaules čempionāta seriālā un cīnīsies pasaules čempionāta titulu vēl nē, bet par augstu vietu. Grigorijs pacīnīties varētu. Galu galā Polijas ekstralīgā viņš ir viens no labākajiem braucējiem. Tātad Laguta pirmais, Drīmals otrais un jaunais Latvijas spīdvēja talants Lebeģevs trešais Eiropas čempionāta otrajā fināla posmā. Beidzēs Eiropas čempionāta otrais no četriem finālposmiem. Beidzēs ar ļoti skaistu cīņu ar papildu braucienu par pirmo vietu un sareģinot kopvērtējumu. Sanāk Aleš Drīmals. Mēs viņu arī redzam tūplānā. 28 punktiem pārliecinošs līderis. Bet Andžejs Lebeģevs ar 20 punktiem pašreiz ir otrajā vietā kopvērtējumā. Pa 19 punktiem ir Tomašam Kapiņskim, Robertam Miškoviekam un Andrejam Kārpom, bet 18 Kjastam Podžikam. Tas nozīmē, ka abi Latvijas motobraucēji Andžiku redzam tūplānā. Gan Andžejs Lebeģevs, gan Kjast Podžuks turpina cīnīties par Eiropas čempionāta medaļām un droši vien arī vēl par titulu. Abiem viņiem ir mērķis būt trīniekā kopvērtējumā arī beigās un jācer, ka abiem šo mērķi izdosies piepildīt. Kurš būs otrais, kurš trešais? Nav pat svarīgi galvenais, lai abi vai vismaz viens no viņiem būtu beigās uz goda pjedestāla. Goda aplis pirmajam trīniekam. Protams, ļoti patīkam, ka pirmajā trīniekā ir arī viens Latvijas pārstāvis. Un īpaši patīkam, ka tas ir visjaunākais no mūsu Daugavpils Lokomotīvas komandas dalībniekiem Andžejs Lebeģevs. Protams, arī Grigorijs Laguta. Viņam tik daudz līdzekļu kā Daugavpilī. Es domāju, tikai dzimtajā Vladivostokā varētu būt varbūt vairāk, varbūt pat nē. Par to vēl varētu pastrīdēties, kur viņam līdzekļu ir vairāk. Vai šeit, kur viņa dzīves vieta, kur viņa ģimene dzīvo, vai viņa dzimtajā Vladivostokā tālajos austrumos. Arī Lietutiņš īstajā brīdī, tad, kad sacensības ir beigušās. Tagad lai līdz, tagad tas mums ne ar ko nedraud.
Spīdvejā tomēr stiprā Lietuvas sacensības nenotiek, jo paši saprotat ar sānslīdi ielījušā slidenā dubļēnā mototrekā līkumu izbraukt. Nu, viņš vienkārši nav iespējams. Sacensībām vienkārši zūd jēga. Viss notika tieši tā, kā tam jābūt. Beidzās spīdvejs, sākās līdz. Nevis otrādi. Tā pirmais trīnieks. To daļ būs arī apbalvošana, pēc tam būs arī Cik nu man pačukstēja kreisajā ausī pirms sacensībām diezgan krāšņas salūts. Un tā pirmais uz goda piedestāla kāps Andžejs Lebeņevs, Grigorijs Laguta viņa apsveic arī, protams, pilsētas mērķi Žanna Kulakova. Es domāju, viņa varbūt pat vairāk priecīga nekā Andžejs, nekā vispārējie mūsu motobraucēji. Tomēr Eiropas čempionāta fināla posmā tik pirmajā trīniekā. Ohoho, Andžejs Lebeņevs! Ovācija pavadīts, kāpj uz goda piedestāla. Trešā pakāpiena. Daugavpils, Latvijas speedway audzēknis. Bravo, patiešām, bravo mūsu mazais. Otrā vietā. Aleš Drimels, pašreizējais Eiropas čempionāta līderis, pagājušā gada bronzas medaļas ieguvējs. Spēr vēl vienu soli pretī Eiropas čempiona titulam. Viņam ir divas bronzas, viņam ir sudrabs, viņam gribas zelta un tieši pilsētas mērķis Žanna Kulakova viņu arī apbalvo. Un pirmajā vietā Latvijas finālā posmā Grigorijs Laguta. Skaista uzvara, pelnīta uzvara. Viens pirmais brauciens Grigorijam nesanāca pārējos bez variantiem. Nekādu izreču nebija viņa konkurentiem tikt priekšā. Viņam par godu Krievijas himna. Un ticēsim, kā pienāks tāda diena, kad Eiropas čempionātā, un ne tikai Eiropas čempionātā, skanēs arī Latvijas himna. Pirmām kārtām šajā kontekstā domājot Andžeju Lebeņevu mūsu 17 gadus veco speedwaya talantu. Vēl divi posmi. Andžejs pašreiz ir otrais kopvērtējumā. Viņam 20 punktu, viņš par 8 punktiem atpaliek no līdera. Un turpat uz papēžiem viņam min divi poļu motobraucēji. Karpovs no Ukrainas un Kjās Podžuks. Tā kā visa galvenā cīņa vēl priekšā. Protams, ka tūdaļ tiks spridzināts šampanietis, kā jau parasti, par godu uzvarētājiem. Un par godu uzvarētājiem arī salūts uz šā krāšņā fona. Mēs arī cienējamies skatītāji finišējam. Anatolijs Reibāns bija kopā ar jums šajā lieliskajā speedwaya vakarā Latvijas speedwaya galvaspilsētā Daugavpilī. Lai jums veicas!